Čau, dārgie skatītāji, un sveiciens arī visiem, kuri klausās mūsu Spotify. Esmu Edgars Andersons, varu man atrast arī kā Andersona Jaunskungu, un šī ir kārtējā līva un runā epizode. Kā vienmēr arī šodien pie manis ciemojas kāds viesis, bet pirms iepazīstam jūs vēlos atgādināt, ka būsim ļoti pateicīgi, ja uzspiedīs īkšķi augšu zem šī video, abonēs šo kanālu un uzklikšanās to mazo zvanī, kas ir blakus abonēt pogai, līdz ar to tu nepaladīs garām visus mūsu nākamos video. Bet par šīs dienas viesī, viņš ir savas valsts un arī pilsētas patriots. Cilvēks, kurš ir iedvesmojis caur sportu daudzus cilvēkus. Dāmas un kungi, tas ir Saldes boksa kluba vadītājs Ants Pūce. Sveiciens, čau visiem! Uzreiz pārējais mums tu, nav nekas preti. Nekā tu. Jā. Būšu atklāts, Latvijas cīņu sports man personīgi, es laikam esmu uz jūs vairāk. Ok. Un es domāju, ka arī daudz skatītāji iespējams arī tādās pašās pozīcijās, kā es esmu. Tāpēc varbūt uzreiz var iezīmēt, kurā, uz pasaules kartas, kur ir Latvijas cīņu sports? Bijām, kad laika apakaļ nebijām vispār. Tad parādījāmies, un es domāju, ka pateicoties Mairim Briedim, Ričardam Boloņikam, Edgaram Skrīveram, Arturam Gorlovam, Aleksandram Čīžovam, Daņikam Vesnerokam, mēs esam jau spēcīgi sevi iezīmējuši gan pasaules, gan Eiropas kartē cīņu sportos, un mūsu sportisti turpina tikko arī Beatris Rozentāla pasaules jauniešu čempionātā Luksā izcīnī vēstis panākumu trešo vietu, tā kā maza valsts ar lielām iespējām, un mūsu sportisti prot parādīt, ka var gan sagatavoties, gan startēt ļoti augstā līmenī šobrīd. Tad sanāk, ka mēs jau kļūstam arī kā pieprasīt prets? Ko esam noteikti. Arī mūsu džeka aizved treņu nometnes, jau ārzemēs ļoti daudz, un brauc uz tā pašām taizemēm, tagad uz Dubaju ļoti daudz bijuši, un visur, kur tagad ir vaļā, kur atļauj trenēties, gatavoties. Mums jau brauc startē, mums jau pieprasīt, jau sāk cīnīties par dažādu organizāciju jostām, tituliem. Un, jā, šobrīd tas ir augstākais punkts iemazīmi, kāds cīņu sporta vēsturē Latvijā bijis. Pastāst, kā sākās tavā aizraušanās? Varbūt vispār ar sportu, jo izdrīzāk pirms boksa gan jau bija vēl kaut kas. Līdz gadiem 11 sētā spēlējām visu iespējamo, ko var uzspēlēt, jo tas nesalīdzinām ar to, kā ir tagad. Mēs spēlējām floorballu, ja bija jau hokeju, spēlējām futbolu, tautsbumbu, visu iespējamo sporta veidu. Gados 11 es aizgāju uz tenisu saldu, paspēlēju tenisu, toreizējā trenera Pīrāga, aizmirst gan vārdu, bet paspēlēju tenisu, tad pats sports skolu ieradzīju, ir grieķu romiešu cīņas. Kaimiņš man paņēma aiz rokas un aizēja, 2 gadus notarnējās grieķu romiešu cīņās. Pēc cīņām 4 gadu brocēm uz hokejas, un hokeju spēlējot ieraudzīju, ka tur pats stadionā viens tāds ļoti atlētisks džeks darbojās par stieņiem, izpildu dažādas cīņu sportētu paņēmienus, es pastījos, izgāju ārās, apzinos, un no tās dienas es esmu, principā, no gadiem 18, diezgan tuvu ar cīņu sportētiem dažādiem. Vairāk gan boks, jo to es augstskolā esmu izmācījies, un pa boks treneri, un nu jau pēdējos 7 gadus strādāju kā boks treneris, un praktizēju līdz maksimumam šobrīd. Kādā ar tiem citiem sportētiem, kā sanāca viņi? Sanāca baigi labi, vienmēr patikušas sports spēles, ļoti, ļoti interesējuši. Hokejā gāja diezgan labi, un tas pats floorballs patikās. Un futbolā īstenībā patinējās brocēmas ar to pašu Niku Ozolu, kas jūs komandās vēl kaut kā Dināru Daugavu. Jā, bija forši. Jūs spēlēties man bija treners Konovalovs. Tā kā ļoti patīk, ja man atceros futbola trenītas, ļoti patikās. Bija tajā laikā, ja tas līmenis bija diezgan augsts, un tad vairāk labi spēlētāji. Tāpat kā šobrīd atgriežuši arī šī lieta. Tu esi teicis, ka individuālajā tev patīk vairāk, jo viss atkarīgs tikai no tevis. Kolosāli. Tam es piekrītu, laikam, līdz mūža galva nodzīvošu tādu apziņu. Cilvēkam ļoti daudz ir aizdara pašam. Jā, tas komandas sportētis ļoti daudz parādījis un attīstījies un gājas priekš tajā, kad arī individuāli. Šausmīgi daudz darbs jāvēlēt, kāds komandas mēģis kopējās sasniegt, bet
tad, kad es nodarbojos ar komandas sportētiem, tad bija vajag tādu paļaušanos. Respektīvi, kā man tas priekšāds izveidojās, ja komandā bija trīs labi džekti, tad vienmēr bija tas ariens, kad viņiem pieskāja, atdod bumbu, un tad viņi izdarīs visu, ko vajag. Nekā komandā paveicis ar tiem trim labiem džekiem. Un tad tas pats piemērs, kas ar skolām spēlēja futbolu vai basketbolu. Ja zināja, ka basketbolis klasē, tu mācē, tad tu vinnēsi. Un tad tik daudz tos fiziskos parametrus nevērtēja visu to ieguldīšanos, to darbu apjomu. Tāpēc man individuāli sportē uzreiz piesaistīja to, cik izdarīs tik tā būs. Ja tu visiem treniņiem ejtās divas reizes dienā, ja sakārto savu uzturu, sakārto savu miegu režīmu un visu to pārējā, tad tev arī nebūs problēmas. Rezultāti sakos darītājiem. Komandas sportēdos nevērtīt bijusi iespēja izšķilt mazliet. Ja man paveicis, ka man komandāja 2,15 m būtīgi žeksmi, tad es viņam dodu zinu grozi un viņš savus punktus sadarīs. Ja tie auguma parametri, jā, individuāli sportēji, joprojām ir mīļākais sportēji noteikti, bet es esmu baigais fans arī komandas sportēji. Bet tur varat būt saistīts ar to, ka iespējams tev līdz galam nav uzticēšanas komandas biedriem? Ar to arī var būt saistīts? Zini kā, mums jau boksā arī izvērbēs ir šausmīgākā komanda. Es teiktu, ka es neuzticos noteikti, ka nē, jo mums tāpat gatavēties cīņā, arī tieši mēs tagad gatavamies cīņā uz 27. jūlijā. Vienam boksiem viņi ir komanda. Tas ir palīgi partneri, tas ir uzturs speciālis, tas ir treners, fiziskās sagatavības treners, tur ir masīvi fizioterapeiti, nevar kādam sāks neuzticēties vai... Tad tur nekas kopā nesanāks, vienam otram jāuzticās. Un tā ir arī tā komanda, tikai... Var būt, jā, mazliet. Ja tu tā iezīmē, tad maz neuzticēšanās, ka nevairāk tajā pašā spēlē vai drīzāk pie treniņa procesā, kad kāds izdomā, ka viņš trenēsies 3 nedēļā. Tātad, ko tu esi savādāks, ka tu trenējies 6 nedēļā, vai 9, vai 12 reizes. Un tas man tas ļoti daudz draudi, ļoti daudz sportisti, kas pie manī brauc arī gatavojās, augsts līmeņu sportisti, viņiem tā īpašība, kā individuāli sportotēji pārstāvi ir tā individualitāte, tā personība. Un viņi saprot, ka viņiem pašiem sev jārekomē, viņiem pašiem jārāda savas treniņa procesi, viņiem pašiem ir jārāda rezultāts ringā vai būri vai kaut ko citur. Un viņi paši par to visu ir atbildīgi. Tas ir šausmīgi ceļ kā sportists, kā cilvēks. Un iedomājies, ka tāds 11 cilvēks saliktu kopā. Ja katrs futbolists strādā pie sevis individuāli uz maksimumu, un tad viņi kopā satiktos no strādāt kā komanda. Un tā būtu čempioni arī? Tā ir čempioni, jā. Tāpēc vienmēr saka, ka mēs varu salasīt šobrīd no saviem puišiem, kas man ļoti augstā līmenī startē, komandu, jebkurā sportē, fizisko prasmu. Tas, cik viņi daudz trenējas, mums piekodums tehnika, viennozīmīgi, futbolis mums savu spēlēt, bet tas, ka mēs noskriesim viņiem līdzi, tas, ka mēs viņiem nezaudēsim ātrumā vai izturībā, tas ir vairāk skaidrs. Bet tad atkal tā tehniskā lieta, ja katrs pieķertos savam sporta veidam sākumā no tās savas atbildības, cik es varu izdarīt, kādu maksimumu es varu atdot, arī cik labs komandas biedrs es varu būt, kā es kādam varu palīdzēt kaut ko. Vai ļoti daudz komandās tagad spēlē arī kāds fizioterapeits vai vēl kaut kas, viņš jau palīdzēt ar masāžām, iesildīšanos vispārējā. Mums tas līmenis, es uzskatu, ka valstiskā līmenī mēs pacētos ļoti. Tu iezīmēji, ka tev piesaistīja cīņu sportam Džeks, kurš bija stadionā viens pats trenējums. Ar to Džeku ir kāds kontakts vēl? Jā, vis tiešākais, jā. Mēs no pirmās dienas sagājām, kas, ka tev saka, ka tu atrodi īsto cilvēku. Tas bija mans īstais cilvēks, mentors, motivators. Tajā brīdī liela loma spēlē manā dzīvē un vairāk jauniešu dzīvēs. Un šobrīd arī mēs uzturam ļoti labu kontaktu un esam labi draugi. Viņš ir tagad jau apgrieztā formātā, es kā treners, viņš ir bijis pie manī, jo viņš tik aktīvojas, ja to sporta nenodarbojas un pievērsies kaut vai citām lietām, bet jā, ļoti svarīgi pēc manā dzīvē. Kā godāt? Naudas Alpins. Atvedi informāciju, ka viņu kopā jūs izvedojot arī tādu nelielu grupiņu, kur vienkārši sāk pievienoties jums cilvēku, un tur jūs esat bijis gan arī 30 laikam jūs ir. Tieši tā. Mazā pagrabu zālītē un stadionās un visur. Tad varbūt tas arī man mazliet parādīja pašam arī, ka nav vajadzīgs tās galvenās zāles, vai tas vienreizējais aprīkojums, ko paši pasūtījām. Mazajā svaru zālē, kas tā pieaug un sanāk, lielā jālā bija kādreiz mans nams, Daci saucās. Šausmīgi maz kvadratūra, šausmīgi zem griezt, mēs tur spējām salasīties līdz pa 30 cilvēkiem. Un
tajā visā karstuma pirtī aizvadīt viens no kolosālākiem treniņiem, kurus īsti mēs vēl tagad atcerosim. No, man jau tad ietusēja un iepatikās tā viņa struktūra, kā viņš to vada, kā viņš to redz un kā viņš to pieiet. Viņš pieiet savu cilvēku, sporta veidu, nevis pieiet sporta veidu un tad skatās, kas pa cilvēkiem atnāca. Un ka katram ir tā individualitāte un no katra var kaut ko dabūt tā, ka katram mēs bišķi iedodam iespēju parādīt sevi. Tas, ka mēs, tas nekas, ka tu atnāci pie maniem 14 gadīgas pulises, kuram ļoti gašo ātrā ēdināšana, kurš ir nosēdējis pie datoru 50 gadus, varbūt es tev dodot kaut kādu kredītu vai dodot iespēju, to es vēl pierādīt. Un viens tāds puisis pie maņa atnāca gadus 5 apakaļ, šobrīd viņš ir bijis Eiropas čempionātā, viņš ir Latvijas jaunākas olimpiskās čempions, viņš ir Latvijas čempions, viņš ir aizvadījis profesionālās cīņas. Un viņš ir tas stāsts, neviens nekad neticēja. Neviens nekad. Turpat bija tā, ka māma neticēja. Es pats, ja godīgi sākot sākumā neticēju, jo viņš mums bija ārstē aiz ārstu sev, skrēja uz lēnām, atspiedās uz mazāk, bet gribēja uz vairāk. Šobrīd viņš ir tāds etalons klubā labs piemērs un ļoti, ļoti pacēlies jaunietis un jau veidojas tā spēcīga personība un kārtīgi vīdie. Tas drīzāk ir tas arī stāsts veiksmes, ko tu pēc tam arī dod kā piemēru arī jaunieku. Nu, jau es viņu regulāri lieku kā piemēru, jā. Pa viņu arī vairākas tādas īsfilmiņas ir taisītas, vairākas projektos viņš ir uzaicināts kā tāds motivators un veids, kā rupors, caur kur runāt ar jauniešiem. Viņš arī bauda šo uzmanību šobrīd viennozīmīgi, jo viņš ir gara auguma atlētisks jaunietis, kurš. Tajā brīdī, ka viņš pie mans atnāca, viņš polimpiādē dzīvojās skolā. Viņš ļoti, ļoti attīstīts domāšanas spējas ir, un viņš to ielika boksiņā, un boksā jau nekas cits, kā tā galva nav vajadzīgs. Jo tev jābūt pareizajā vietā, pareizajā laikā, lai tu izdarītu pareizo sitienu, un tev vairākas nekas nav jāizvairās no pretinieku sitieniem. Tāds šaks visu laiku, un tiem domātājiem cīņas sportē tas ļoti labi iet. Es jau laikam visos sportētos viņu vienmēr izmantot. Jā, noteikti. Futbols varētu būt īstenā kolosāls piemērs tam. Kolosāls. Jā, kāpēc es prasītu to piemēru? Jā, es vienmēr izcēlu to, ka es biju mazāks, ka trenējos gan nelaiku Juri Pucenko. Nu, tiešām teicams, tur treners kādreiz bija. Viņš vienmēr izteica kā piemēru Kaspar Gorčs, kas bija ex-Latvijas futbola federācijas prezidents, kurš arī vienmēr bija aizmugurē viss, un smējās, ka nebūs nekas, bet beigās viņš spēlēs pirmajā beigā. Un jā, bija viens no labākajiem futbolistiem, kāds Latvijā ir bijis. Jā, par vidusskolas, cik saprotu, pēc vidusskolas tu aizbrauc uz ārzemēm? Es aizbraucu uz Holandi īstenībā. Kāpēc tu aizbrauc? Pāris dienas pēc izlaiduma iekāpu lidmašīnā, un mana dzīves biedra, kur es kopā joprojām, un jau dzīvoju tur pāris nedēļas, un viņi notiek bija galvenā motivācija, kāpēc es braucu, bet mēs tā kā bijām vienojuši, bijām sagājuši kopā ļoti labi, mums jau viss tās attiecības jau attīstījās un virzījās, un draugs dzīvoja tur uz vietas jau, un bija iespēja pie kā palikt jau sākumā, tas daudz ko atvieglojā, un aizbraucu, un pirmās nedēļas tas darba meklējums un viss tā nesaprašana, un tā taustīšanās svešā vīde, jo tā kā mazliet izmests no tā komforta mājās, tomēr pie vecākiem dzīvoja, bija kaut kāda zināma, jau sakārt tos finanšu līdzekļi. Un jā, bet ļoti izaicinoša vide, ļoti patikās, ļoti ātri strauji, tad varēja attīstīties, ievīsties, gan labu darbu dabūju, gan augstā kvalitāte varēja trenēties un brīvo laiku vadīt. Tā kā tas gads man nāca pa labu, es nekad to gadu nemainīju, nekad ko citu. Bet tu tur arī trenējies, vai ne? Jā, uzreiz, jā. Pastāsti vispār par to, nu, Nīderlanda ir cīņu sporta laikam. Kickboks dzimtē. Kickboks un dzimtē, un vispār cīņu sporta cilvēks, kur ir ritīgi augstā laikā. Pastāsti par to kultūru, tieši cīņu sporta kultūru. Jā, ļoti augstā cīņā ar to, ka kā es sapratu vispār, ko viņam tas nozīmē, tā kā es no rīta aizgāju uz rīta to sesiju, uz rīta treniņu, un tur zāli vienā 70 cilvēki. Un rīta sesija, tas ir 6-7? Jā, tu 7 man rīta. Jā, un ienāk 70 cilvēki, kas ikdienā dara dažni dažādākos darbus. No viesmīļiem līdz juristiem, no visā dažāda sfēra, dažāda profesija cilvēka. Visi to sporta, to cīņas sporta veidi neiet kā augsts sasniegums sporta, bet viņi iet kā tāds masveidu sports. Un ja tas ir masveidu sports, tas nozīmē, ka acijāsies
arī augstāk līmeņa sportisti. Un pavilks to tautu līdzām, viņiem paveicies ar to, ka viņiem ir ļoti daudz augstu līmeņa sportisti, ļoti daudz augstu līmeņa trenēri, ļoti attīstīta infrastruktūra tam sporta veidam. Un, protams, kad pašiem arī savas organizācijas, pašiem savu menedžeru un viss tas ļoti, ļoti sakārtot vidi. Un noteikti jāņem vērā tas, cik viņi ir iedzīvotāji, ka tas resurs ir liels, no kā izvēlēties un ir kam nodarboties un ir no kā attīstīt. Tajā brīdī, kas tad dzīvot, tad bija kaut kādi 16 līdz 17 miljoni iedzīvotāji. Es neesmu papētīt, cik tagad cilvēki dzīvo, bet jā, tā blīvā atdzīvotība un tā pieķeršanās un atbalstīšana. Es arī atbraucu atpakaļ dzīvot Latviju. Divas reizes es biju atpakaļ Polandē, es braucu uz cīņas sporta pasākumiem. Ļoti augstā līmenī viņi organizē, viņiem tas ir tāds, ka nacionāls sportveids. Neskaidrot to, ka viņiem ļoti ietiesīts ir futbols, ļoti augstā. Katrā stūrī, katrā stadionā vienmēr bija treniņi. Braucot ar vilcienu treniņu, uz kickboks treniņu skatījos, ka katrā stadionā pa vairākam grupām, komandas un viss tas, tā kā... Jā. Tu vēl visu sāc pasakot līdzi? Es mazliet pasakoju līdzi, jā, jo mums tur blakus, kur mēs dzīvojam, bija lielais parks, tur bija arī stadions. Vienmēr ir paticis skatīties, ja kur sporta augstā līmenī esam izbaudījis to ieties. Un ir īpaši tiem sportiem, kuriem es pats kādreiz nodarbojos. Tā paši tenis paskatos futbolu, hokeju un cīņas, man ļoti, ļoti patīk skatīties. Jā. Tagad zinām, ko man spēlē, bet tas ir... Nē, ja bija, viņiem ir ļoti, ļoti attīstīti tajā momentā, man teikā tagad vēl vairāk bija attīstītā iekšējais čempionāts. Tas, tā kā mums ir Latvijas visvarīgs atzīt. Jā, bet kāda komanda bija, kam... Nē, zinu, ka arī tajā momentā divas komandas spēlē arī, es tagad negribu salvot, Den Haga bija viena komanda, kas bija diezgan liela, un otra bija kaut kas ar Rotterdam saistīts. Rotterdam arī bija diezgan liels klubs. Jā, nu, tu teici, ka infrastruktūra tur ir sakārtot, vienkārši pieresti arī pats teici, ka sākumā trenējāties mazā zālītē 30 cilvēku. Un vispār daudzus video redzams, un cik arī manā burbulī zinu, kādā zālē es trenējas bokseri un vispār cīņas sporta pārstāvi. Nu, kā tur tās zāles, tā nebija tāds kultūras šoks, ka tu ieeji, tur tās zāles viss ir tiešām, viss ir slēgs un... Vienozīmīgs sākuma vispār neko nesapratu. Man tā zāle, kurā es trenējos, bija tievās stāvos. Pirmais stāvs bija ģērtos dušas, viss tās pārzona sauc, un otrā stāvā bija kickboks zona visiem ringiem un tā tālāk. Un trešais stāvs bija ar svariem. Tajā momentā jau viņiem bija ļoti pieprasīts un attīstīts tās barokameras retinātais gaiss, kur viņi jau iet iekšā. Tas nebija salīdzināts tajā momentā. Protams, es būtu trenējies Rīgā kādā boksa zālē. Kaut gan tajā laikā arī Rīgā tās boksa zāles bija tāds, kāds bija šobrīd, pateicoties lieliem uzņēmumiem, lieliem sponsoriem, kas ienāk, tas ir attīstījies. Bet tajā momentā, jā, tas man bija pilnīgi neizpratni. Tur, protams, tās izmaksas pa treniņiem, kurš to maksāja, tajā momentā es maksāju 50 vai 75 eiro pa mēnesi. Tas abonements bija, bet attieksme, kultūra, infrastruktūra, inventārs pieejamais, nebija jāmeklē to kaut kādiem kapto eikaliem vai jāskatās kaut kur internetā jālas, kas ir labāk, kā labāk treners ieteicis, treners motivē. Tas arī, jo tajā brīdī es sapratu, ka tā strādāja noteikti ar sasniegt līmeni. Tas ir tas, ko es pārnesu uz savu klubu tagad, kad sportistiem nav jādomā pa inventāru, sportistiem nav jādomā pa sporta uzskatu, sportistiem nav jādomā pa infrastruktūru, sportistiem ir vienkārši jādomā par to, kādā kondīcijā, kādā noskaņojumā viņi atnāk uz treniņu. Un ja tu kā treneris un klubu vadītājs esi sakārtējis pārējās apstākļus, rezultāti sako rezultātiem. Un tad, ja viņam jāsāk uztraukties botas spiežoja cauris, cimdi izsisti un viņas vairs nevar lietot, un viņam vēl kaut kas trūks, viņš ir noguris, rūpējies par klubu, rūpējies par sportistu, sportistu parūpējies par rezultātiem. Bet tur tie treniņi bija tādās grupu treniņi, mazāk grupu treniņi, un ļoti, kas man ļoti patīk, sadalīt pa līmeņiem, bet es vēlreiz minu to, ka liels iedzīvotais skaits. No tā, kas mums ir, es varu sadalīt divās grupās. Iesācēju jaunieši, pieaugušie, profesionāļi, apmēram tā. Un ja ir vēl kāds, tad es viņu pasādu individuāli, kāds vēl augstāk līmeņa cilvēki. Bet tur mēs nācām grupa pēc grupas un bija kaut kādi četri līmeņi, tie, kas tikko atnākuši, grib nodarboties savam priekam,
Tad bija tādi, kas jau kādu laicību nāk, kuriem ir kaut kāds priekšzināšanas, tad bija tādi kā es trešā grupā, kuri kaut ko prot, un prot diezgan labi, un tad bija ceturtā grupa, kas ir tie profi, ģeki, kas tai zālē bijuši jau trīs reizes tajā dienā, kuriem tur ir savas lokerumas, savas skatītes, savas inventāra novietošanas vietas, vispārējais, kuri tai zālē praktiski. Tur es arī noķēju to ideju, kas man tik ļoti simpatizēja, kad puiši dzīvo zālē, sportisti dzīvo zālē. Ļoti bieži uz nedēļu, jo divām paliek zālē dzīvot. Tā kad kaut kam gatavojies, tad tev tas foršais process, kad tavas domas novērš visu, ko tu dari, novērš tos domas no tā, kas tev jādara. Tu dzīvo boksā. Jā, tu dzīvo boksā. Tu esi tajā zālē, tu esi ar treneri regulāri kopā, tu esi... Tā nav tas distractions, tas, ka tev izmet ārā no kaut kuriems. Tu zini, cikos tev treniņš, tu zini, cikos tev jāēd, tu zini, cikos tev gulēt. Ļoti daudz profesionāls sportisti, kas pelna cīņas sportā tieši, pelna liels naudīgs par to, ko viņi dara, viņi joprojām dzīvo zāles. Viņiem prasa, kā tu vari 18 kvadrātmetri tādā telpiņā, tad visi sadzīvo, tomēr liels sportists pie 100 kilogramiem viņam jāvišāk, nē, tā ir mana galvena motivācija. Un tas, ka viņš nodzīvo tajā savā telpā, viņš ir tik ļoti izsalts, tad brīdī iziet ārā. Nu tas, ja mēs tikai gatavojamies un nobriestam, tad mēs esam daudz satrīgi, bet tas ir pa cīņu sporta veidumā. Es pa citiem sporta veidiem tā nevar atsaukties. Es nezinu, kas notiek, ja mēs tagad paņemt kādu basketbola komandu un likt viņiem visiem vienā dzīvoklīgas laika dzīvot. Un varbūt, ka viņi salēdinātos, varbūt tas rezultāts būtu labāks, viņi kļūtu tas pēcīgāk komandu un sasniegt augstāks rezultāts. Varbūt viņi savā starpā sastrīdētos un spēles laikā viņi tur būtu viens otru tā izpisījuši, ko viņi tur neko nevar izdīt. Bet jā, mums arī puiši tagad galvenokārt mēs esam iekārtojuši tādu vairāk dīvāņu telzors, skapīšu, plaukiņu, maz virtuvīti un ļoti bieži paliek klubā tieši gatavoties sacensībām. Un tas, priekš mums, tas princips šodien ļoti daudz strādā. Bet kā bija tie jau grupā, kad tu pievienojies? Tu sanāk, tu teici, ka draugs Nīderlandē jau dzīvoja, tas draugs arī nodarbojās? Nē, viņš kaut kur pastaigāja mazliet cīņu sporta veidiem, bet viņš nodarbojās tajā laikā bodybuilding. Un viņš bija cilvēks vārds un cits mērķis. Tad sanāk, ka tu viens pats meklēji? Viens pats meklēji, nopiek rītdienu aizbrauc, pirmo treņu man bija jābrauc kaut kādu 8 km prom, 8 apakaļ, 6 km dabūju ļoti nopietni pērienu pirmā treniņā, jo cīņu sporta veidā baigi interesētās telti, kad es aiziešu futbola treniņu. Varbūt nekādos piespēju, varbūt pa man kāds iesmies, varbūt, ja es jaunā komandā piesaušu. Bet izticamāk, ka man pieņems, parunās un tādā. Cīņu sporta veidā pirmais ienāca jaunas telts pārbūtas, ko viņš ar visos iespējumos veidos. Psiholoģiski, emocionāli, fiziski, paspējīgojumā viņu vai paskatāmies kāds viņš tur. Un es aizbraucu jau ar domu, ar bišķi tādu drosmu, bišķi izplastiem spārniem, kad es parādīšu. Pirmā tepiņā parādīja man vienozīmīgi čaļus, tur bija limīti augstāk, dabūju pa kājām, dabūju beigās mīta vienu pedālu atpakaļ, tā vien kā īsti nevarēja tam pedālu pamīt, mīna vienu pedālu, zilā acis bija nākšā dienā aizgriezt darbu, pārveicās ar kolēģi, bija kolēģi no Filipīnām, viņi man tad tā baigi smuks agrīmē, lai es pa viesimu strādāju, 30 stundu bija jāstrādā, viņi teica, zilā acis strādā, nevar, tad viņi tādu nopietnu meikam uzlika man, un bet aizbrauc uz trīs dienām atbalstu treniņu. Nālādēnēs cilvēki bija treniņas man. Nālādēnēs un viņš teica, es godīgi domāju, ka tu te nekad vairs neparādīsies. Es parādījos, es reiz tiem samaksāju par mēnesi. Tos 50 eiro viņš teica, skatamies. Oi, un no tā brīža es kaifoju. Es arī, tur tā foršā lieta, ka tu jebkurā sporta veidā, komandā vai individuālē sevi pierādot, cilvēki to saka viņi. Tu vari sev pierādīt tavu vārdiem. Un tad viss gaita, ka būs kaut kāds. Un to pierādīt ar darbiem. Cīņas sporta veidā darbiem ir šausmīgi skaisti pierādīt. Jo, ja to skola cīņas piezinājos savu komandas biedru vai pretinieku galvas, tad viņš sāka respektēt. Un, ja tu parādi savu raksturu, ka tu tajā brīdī, kad esi nokrīts, tev jācīnās neēt tālāk, tad es tur ļoti, ļoti labs kolēģis un iemantoju ļoti labs arī tāds paziņas, kas man tajā brīdī jau pa draugiem izveidojas. Ļoti jūtos pieņemts, ka tas nenāca iegūt, tas nenāca ātri noteikti. Teic 50-70 eiro uz mēnesi, jā? Salīdzinoši Latviju? Dacē mums bija 6 lati jāmaksā pa mēnesi. Tā kā, tie varētu būt 9 eiro, 10 eiro, nu tas bija jā, 5 darbi. Bet nu,
Man bija pirmā mēnesī alu kaut kādi 900 eiro, otrā mēnesī jau 1200 uz alu. Tā kā man tie 50 eiro tajā brīdī 19 gadu šķita tādi absolūti nebūtiski pret to iegumu, kādas tur saņēma. Pēc Lidermanas man atgriezies mājās pēc gada. Vēl viens īstenībā jautājums. Tu teici, ka tur 4. Līmenī jau tādi profesionāli cinās. Kā viņi pēc tam viņi sanāk, viņi izrāda kaut kādu tā kā cieņu par to klubu un no saviem ieguldījumiem no cieņu sporta. Viņi pēc tam iegulda? Atpakaļ tajā zālē, arī kā? Jā, baigi interesanti. Tā sistēma ir uzbūvēja tā, tev ir profesionāls sports, viņš startē, un treneris sāc kaut kādu daļu no tenisa, kurās viņš... Viņš kā aģents, jā? Jā, un treneris tādā momentā, ja nav kaut kāds baigākais līgums lielais, kur jau ir tālāk kaut kādu promoteru un tā tālāk, tad tu vienkārši, nezinu, respektīvi, ja tu pieņemsi kaut konkrētu summu, man ir cīņas pasākums, es zinu, ka man honorās ir 10 tūkstoši, no 10 tūkstošiem, kad 3 tūkstoši varētu aiziet treneriem un zāli. Jo tur ļoti bieži tajā zālēs, kas trenējās, tie treneri bija arī to zāļu īpašnieki. Ja mums ļoti bieži tā, ka zāle īpašnieks ir kāds uzņēmējs un tur strādā treneri, tad tur bija treneri, tie, kam pieder zāles. Līdzīgi kā McGregors trenējās, viņam ir Jones Cavanaugh treners un viņam pieder zāle. Līdz ar to viss, kas nāk, startēs un viņi, kaut kāds konkrēts procents, ko viņi vienojušies, viņš maksā, viņš nemaksā treņu maksas kādu mērķi, viņš varbūt nemaksā kaut kāds vēl papildus maksas, bet viņš tos ienākums no cīņām, viņi vienojušies, viņš trīšais gadā cīnās, trīsies gadā par 3000, viņš samaksē klubu. Jo vairāk to profesionāls sportisti, jo tev vieglāk ir sagatavoties, uzreiz ir intensīvāka tā vide, visi džekliens vada dzemes priekš, dzemes augšu, un klubam ienākums plus sponsors. Sponsors saka, mēs gribam atbalstīt sportisti. Jā, labi atbalstāt, pieliksim zālē panēm, pieliksim nav problēma. Mēs dosim sportu uzturu viņam, varam iedot vēl kādu. Mēs iedosim sportu apģē ar viņam, tev ir vēl kāds labi džekts, iedosim vēl kādu. Nu tā tas viss arī lēnām dabiskā ceļā iet uz priekšu un neicinās. Ja tev parādās pirmais džekts, tas ļoti liela iespējamība, ka būs arī otrs, trešais, un ja jau to tāciņu viens iestāk, pēc tam jau iet vieglāk. Grūti ir to pirmā dabūt, tagad uzņēmēs arī, ja bilētāk. Grūti ir nopatnīt pirmo, otrais, trešais, tie jau nāk pakaļ. Kāpēc atgriezies Latvijā? Labs jautājums. Nezinu, kaut kāds tas varbūt, ka tu sākumā mani pieminot, teici kaut kādu mīlestību, patriotismus. Es nemāku to palikt zinu vienu vārdu. Patriotismus drīzāk būtu ikdienā stāvēt, sarkarbals atmanā deklānā pie sevis dungot himnu un teikt, ka man te patīk viss, kas te ir noticis. Man noteikti ļoti liela daļa nepatīk, kas te ir noticis un kā mēs vispār izsanam lietas un vairāk drīzāk kā Eiropas pieejumi patīk, bet kaut kāda mīlestība pret to pilsētu, mīlestība pret valsti un ar tos pirmos 4 studiju gadus sanāca Rīgā dzīvot un Rīga nav vieta, kurā es labprāt izvēlētu dzīvot ikdienā. Tāpēc es esmu saldo, tāpēc man ģimene ir saldo. Jā, man nebija arī pilnīgi skaidra tā vīzija, kas es tālu gribu būt un ko es gribu darīt, jo man tā trenēšana jau kaut kā pie sirds baigi gāja. Patīk arī trenēties, patīk caur sportu, caur sportu satikt cilvēks, patīk caur sportu pilnēgoties pašam. Ļoti, ļoti cieši saikni. Jūt ar to un paskatījos iestāju eksāmenus Latvijas sporta pedagoģijas akadēmijā, kas tajā laikā likās diezgan īzi. Tā kā atbrauc atpakaļ, pagatavojāmies. Tad jā, ar sievu jau sākām jau meklēt studiju iespējas Rīgā. Dzīvoklīši skatījāmies, kur kas es iestājos akadēmijā. Viņi iestājās Albert koledžā, pasākuma vadītāja. Un tad tas viss paši jau salikās un sāku mācīties. Un es jau vismār pirmajos jau studiju mēnešos sapratu, ka būs, ka man ļoti interesē, ja piemēram vidusskolas pabeidz ar video atzīmi 5,8, tad augstskolā man video atzīmi 8,6. Es biju stipendijā, man pa skolu nebija jāmaksā. Es biju budžetā, man nebija pa skolu jāmaksā, un vēlāk ir bija stipendijā pa labām atzīmēm. To viss tā kā, tas vien jau parādīja, ka cilvēks, ja dara to, kas viņam interesē un patīk, ka tur tie rezultāti nāk līdzi. Bet LSPA notibināja... LSPA ceturtā gada praksē es jau braucu uz saldu, jau vadīju treniņus, jau darbojos. Tad jau bija dibināts? Nē, boksklubu vēl nē. Es vēl strādāju pie draugu, pārā ienākums vajadzēja vēl papildus, jo no trenēšanas tajā brīdī bija grūti, tā kā nopelnīt. Jā, bet es biju vairāk skaidrs, un tad es satiku savu pirmo profesionālo sportistu, kuram klubu vēsturē visvēlāk ir panākums, šobrīd Oskar Grossman. Pavilkās uz to manu sistēmu struktūru, kā es strādāju automātiski dreiz, pienāca, jā, tad parādījos vēl kaut kādu 5-6 džeku un pāris mēnešu laikā mēs bijām apkalt tuvu 30. Un tad jau bija skaidrs klubs,
apmēram vieta. Parunāja tajā laikā ar tādiem pāris uzņēmīgiem cilvēkiem un teica, jā, nebaidies, dari, ej uz priekšu, viss būs kārtībā. Tā arī īstenībā notikās un viss kaut kā forši salikās un atbraucām uz saldu, sākām nopietni strādāt dzīvoties un viss klubs ir attīstījies līdz diviem ringiem un 200 plus kvadrātmetriem, divam ģērbtuvēm, četrām dušām, atpūtas telpu. Profesionāliem sportistiem mums ir pats Latvijas čempioni un šobrīd braucam atkal uz Eiropas čempionātu. Mums ir ļoti perspektīvi puiši klubā un ir forši strādāt. Kurā gadās viņi? Saldoksā strādā 16. Nē, tieši boksas klubs. Boksas klubs 15 gadus dibināšana. Un cik šobrīd ir klubā? Aldzeki? Jā. Tā pandēmija visi ir diezgan parādinātas, bet boks ir kaut kur uz 20-25 varētu būt šobrīd. Ir bijis moments, kad boks ir bija pārpa 40, bet šis laiks viss tā bišķīgi parādināja. Palika pārsvarā tie, kas tiešām to sportēju mīl un to sportēju nenodarbojas tikai tā garām ejot. Bet es domāju, ka tas skaitlis sakārtojoties situācijā valstī atkal dubultosies pavisam noteikti un varēsim priecāties par to, cik aktīvi tiek apmeklēt cīņas sportvietas. Bet atver informāciju, ka pie tevis trenējas bokseri un vingrotāji ir otra daļa, tur atkal ir jāliek klāt, es mēs 40-50 cilvēki, kas nāk uzturēt savu veselību tādā, uzturēt savu ķermeni, uzturēt savu veselību un atrod sevi sportā, atrod to divo laiku, kā pavadīt, un satiekas un izrunājas, un atkal viss ir ierobežots, atkal neko nedrīkst īsti darīt, bet tāpat ejam laukā stadionā, vingrojam, skrienam krosiņas, un esam attīstījuši arī pēdējos gados ļoti nopietni skriešanas komandu, startējām dažādas skriešanas seriālas, stirbukos un drosmes visādas skrējumas, un tad tā forša pacēlāmies, kļuvām pa vienu no top komandām Latvijā tieši skriešanas seriālas, un tā bija tā daļa, kas man ļoti piesaistīja, tā daba, tā kompānija, tā atdeva, un centos to boksa sajūtu ielikt cilvēkos, kas ar citiem sportsveidiem nodarbojas. Ja cilvēks ar tādu sajūtu, kā viņš ietri ringā iziet skriet trasē, tad atkal ir augsts līmeņa rezultāti. Bet tajā skriešanā jūs reāli skrienat arī skatījām rezultātiem vai vienkārši priekš sevis? Tā komanda, kas gatavojās, kas startē, tāda mēs tādā elites grupu sauc viņu, tie gatavojās priekš rezultātiem, tie skrien. Un visi jau sāk priekš sevis. Visi jau iesāk priekš sevis. Ar domu, ka jāpaskrien, jāpamēģi, kā būs, bet tad, kad mēs sapratām, ka mēs konkurējam ar tādām top komandām Latvijā, kurām jau ir ļoti nopietni sponsori vai tas mērķis, ka tiek cilvēki ikdienā ir tikai skriešana, jo mums jau skriešana boksā ir paralēlā nodarba. Tu skrien krosiņas vienkārši, priekš boksa, tu teldi, tu mini rite, priekš boksa. Un tajā brīdī, ka tu saprot, ka tas krosiņš, kur tu skrien priekš savu boksa treniņu, ir gan viss tikpat ātras, kā čalis, kurš ikdienā trenējas skriešana, tad tu domā, nu paskriedamies. Jo tas jau, ko mēs izgājām caurinājām ar savām komandiem šobrīd ir nostartēt kādā novada čempionātā, piemēram, kādā sportveidā. Es domāju, ka mēs nezaudētu to diezgan labām komandām, bet tā fiziskā bāze ir diezgan nopietna un liela. Un es to vairs nebaidos arī tā izcelt un pasaulīt, jo tie cilvēki, kas ir saskārušies mūsu sportistiem, redzīt, saka, jā, forši. Bet arī es dzirdēju, ka īstenā boksā, pirms redzīju, spēlē futbolu pievišķi. Kādā līmenī? Ja mēs tagad vadīšu boksu treniņu... Nē, es domāju tā, ka iesildoties. Traumu risks baigais. Zini kā, mēs neesam tik veikli, mēs neesam tik tehniskai sportveidā. Mums bieži sanāk sadurties, mums bieži sanāk saķerties. Mēs ik pa laikam piekdienās uzspēlējām tikai vēl zālē vai tik priekšā regbiju. Jeb basketbolu bez noteikumiem. Nu, traumas mums bija... Tas var būt trāk. Zilums, piepampumu un rīpus un vispārējais. Zini kā, ka čekam, kuram ir ļoti labi fiziskā sagatavība, vietot ar bungu un vēl viens, kuram tāda ir, viņš izrauc. Nu, tur iet pa gaisa dzīkstēles, tur mēs klupām, kritām, un tad mēs paskatāmies, kā cits sporta, komandas sportista dara, man liekas, var arī aprāt. Mēs uz tādi cīņas sporta veidi jau zinām agresīgi sevi izlaiet un nesa līdzām. Un mums tā cīņa pa bumbu izvērtās tāda, nu, tā kā cīņa par izdzīvošanu. Tad līdz ar to mēs tad vērām metām. Futbolu esam spēlējuši vairāk kārt, daudz asās, jā.
Tu jau teici, ka ir vairāk čempionu titulu klubam, bet kurā gadā bija pirmais? Bāc, labs jautājums. Īstenībā, ja 15. Gadā reģistrējām klubu un sākām, tad kaut kāds 17. Gads, man liekas, kad bija jau tā, ka bija pirmās Latvijas čempionāta medaļas. Un ļoti ātri, un mums vispār uz tās Latvijas boksa kartas neviens negrib atzīmēt sākumā. Jo salūtās boksa īsti nebija bijis, un es tur parādījos, un viņi man kā treneri zināja, un kā sportisti arī zināja, bet tā attieksme sākumā gan no federācijas, gan no visādām turnīriem, kur braucām, bija tāds salvas. Nu, tad būtu, piemēram, klubs kaut kur, klubs ir Liepājā, klubs ir Ventspilī, klubs ir Rīgā, klubs ir Valmiera, lielajās pilsētās, un pēkšņi tev auc pieteikt klubu Latvijas vislīgā. Un tu teiki, ka nu, tā kā neticētu, bet tas jau bija tas izaicinājums, tas ājas lupā uzreiz parādīt. Un tagad mēs jau pirmajos nopietnējos mačos sākām tos čaļus tā ar vienu roku vinnēt, tad bija skaidrs, ka kaut kas tur ir, kaut ko viņi dara pareizi, ir labi sportisti, un Grossmann jau diezgan ātri sāka aicināt uz cīņu šoviem, sāka pa viņu runāt, un ļoti ātri jau piedāvāja visādas sadarbības, un noķēra to, ka mēs to nedarām hobijam, bet mēs to darām tā diezgan nopietni. Grossmanns arī bija tas, kas izcīnīja to pirmo titulu. Jā, Grossmanns arī būtu, ka viņš bija pirmais, kas savāca čempionātā medaļas. Es neatceros, tā bija bronzas toreiz, jo mums bija atkal cīņa pusfinālā. Un mēs tā kā ļoti skaisti nobuksējām pretinieku no Rīgas klubu, bet Rīgas klubs ir Rīgas klubs. Un mēs viņam pārstām uzacis, viņam visi sevi sakrana un novinējām tā ļoti skaisti. Skatītāji aplaudēja tajā brīdī, kad mēs iekāpām apakaļ ringā, kad piespējas pacēlot pretinieku. Un tajā brīdī es sapratu, kas tādā boks, ne tikai Latvijā, bet vispār. Ja tu, nav svarīgi, ka tu vinnēji. Ir ļoti svarīgi, kā tu vinnēji, un ko tu vinnēji, un vai vispār tu var vinnēt pie turnīrā. Jo arī tāds variants pastāv. Vēl ir labi vienīgi 7-0 dēļiem, ja? Jā, tieši tā. Tā aizbraucot uz turnīru, tie var redzēt džeku uzvarētāju. Tu zini, ka tev priekšā ir 3 sacensību dienas, kad jābuksē visiem savu starpā, un mēs noskatrosim labāko, bet ir jau kāds privileģēts, iespējams, ka viņš jau ir labākais. Un, kad iespējams, ka viņam jau paredzēts kaut ko braukt, vai viņu kāds atbalsta, vai viņu kāds jau kaut kādā veidā stultē uz priekšu, un man vairs nav īstenībā nekādas baigās tāds arī vēlašanās tās lietas, ka kaut kādu pasākumu vienmēr bišķi sarunāt. Un tā ēnas puse noteikti boksam kārādīdzē, tas tagad ir mainās. To baigo ļoti, jo tiesneši kādreiz bija tikai, piemēram, konkrēti pārstāvēt ar klubu vai konkrēti pilsētu. Un ja ir trīs Rīgas tiesneši, kas tiesā cīņu salas pret Rīgu, tad ja cīņa līdzīga, nu nav cerība, kad, vai arī ja mēs esam mazliet labāk, neviens to roku nerausā atrit saldus sportistam gaisā. Drīzāk pacels Rīgas sports, un tādēļ sajūtēm mēs izgājām cauri, bet kā mēs to sajūtu transformējām, ir uz katrām sacensībām mēs braucām tā kā uz bišķi tādu kariņu. Mēs arī braucām mašīnā vai busiņā, džekiem runājām. Mēs nebraucam boksēties, mēs braucam uzvarēt un braucam parādīt to, ka mēs esam labāk. Un tad mēs sākām vākt to tehniskos nokautus, sākām tos pretinieks vinnēt tā, ka viņi izskatījās ļoti švāk uz mūsu fonu. Un tas baigi nostrādāja. Tas baigi nomotoja sportists un tas baigi nomotoja arī mūsu kā kolektīvu saliedēties. Jo ja pirms tam es izgāju ar konkrētu sportistu uz rindu, tad tagad nāca līdz vispār pārējā komanda arī atbalstīs kliedzu, bļāvu, motivēju. Tad tajā brīdī mēs sapratām, ka tas ir tas veids, kā tas strādā. Un saldu mēs baigi iezīmējām, un šobrīd Kudzemē saldus ir boksa galvas pilsēta. Bez vispār konkurences no citām pilsētām. Bet tāds pirms tam tuvākais sanāk bija Jelgava vai Tukums? Jelgava, Tukums beidzās, tad, kad es sāku strādāt, tur vēl kaut kas brišķīt kustējās. Ārvis Stīviņš vadīja boksu, mazas sacensības organizēja, un arī grupiņa bija. Liepāja tajā brīdī, kad es uzsāku strādāt, bija diezgan labi. Šobrīd no Liepājas es teiktu, ka labāk ir ģieks trenējas saldu. Un Ventspils arī tur tā, viens labs, divi labi, trīs labi sportisti. Šobrīd Ventspilī no boksiņš notiek, liepa ar tur jaunie sportisti, bet tādā mēs esam šobrīd trīniekā Latvijā noteikti pilsēta, kas veido, kas attīst zāles infrastruktūru. Mēs esam vienīgais klubs Latvijā, kur ir trīs treniņu ringi. Divi treniņu ringi, viens sacensību ringis oficiālais. Tā kā caur projektiem ir izdevies tai pašai sievai, paldies milzīgs. Viņš šos projekts ir rakstījusi un vienreizē. Tas, kāds mums šobrīd vienētās un brauc sportis no Rīgas un saka, ka neko neatšķirās. Olimpiskā centra zāle, mūsie zāles. Protams,
nesam jau pēcies laikā būvētā treniņa zālē, bet, bet tas inventārs, treneru zināšanas, treniņa partneri, viss tas pārējais ir jāvērtē. Tad nevar izvērtēt tikai tas siena krāsot svaigi, jo tas siena vērts, tas īstenībā sports un ko nemāk. Tagad tas saskaries ar ļoti augstu līmeņu ar sportistiem. Tagad arī Dāģīgs es nenoks tikko bija Krievijā Top Dog organizācijā, kur viņi cīnās bez cindiem. Aizvadīja savu cīņu uzvarēju, viņi brauca salu speciāli gatavoties. Bija Aleksandrs Čižovs, kurš Ukrainā tikko cīnījās pa titulu WWFC augsta organizācijā Ukraiņa, vienā no top organizācijām, brauca salu gatavoties. Viņi brauca mums kopā nometnēs. Viņi... Nu jā, tas to līmenī, ka mēs esam sasnieguši, mēs esam mēģinām noturēt, un mēs arī viņš mēģinām celt un apdzīt tos klubus un apdzīt tās zāles ar savu lietu. Mums ir skreicēši bez elektrības tas ieliektais. Mums ir airešanas trenižija, ir asulti, maijas izvēle no A līdz Z, tie paši riņi, ko es jau pieminēju. Un ir vēl galvenais, ka vairākas idejas un vairāk vizijiem, kuros var strādāt, un kā to vēl ir pacēt, tas pats retinātā gaisa, kā bija kamēras, kriosaunas un viss atjaunošanās. Mums ir līdzvedrināšu zāpa, masāžu pistoles, un tas viss pateicoties projektiem, pateicoties sievai izdarīts un baigi forši. Kurā vietā jums vispār ir skups? Kuldīgs jau trīs. Bijuši pirmā vidusskola sporta zālē, pusszālē, judo, pusszālē, boksa. Saka, no citām valstīm brauc sanāk, jums arī kaut kāda sadraudzība izmantojas? Jā, mums tagad brauc šogad bronzas medaļu izcīnījā pasaules čempionātā. Tikko pārdienas atpakaļ Aleksandrs Trofimčuks ir bijis pie mums vairāk kā uz nometnēm. Un mēs esam organizējuši arī vairāk startos stundīšus, to pašu ghetto fight, nevis ghetto fight, bet saldus ghetto fighting, to divus gadus pēc kārtas un fighting saldus. Un tie sportisti atdraudz, viņiem patīk, te paši igauņi bijuši. Un jā, brauksim, atdodas uz spariņiem, atdodas uz nometnēm, pastrādā, paskatās, jā, labs līmenis, uzaicina mūsu ciemos, ēlētu pie viņiem, un tā sadarbība jau lēnā veicinās, jo mēs tāds mazas valstiņas esam, un mums īsti nav ko dalīt, es to vienmēr tā esmu redzējis. Un ir īpaši, kad es iesāku Latvijā strādāt, bija treneri, kas skopojās ar zināšanām, skopojās ar treniņu metodikām, skopojās ar spariņiem un tā tālāk. Es ļoti daudz, manuprāt, pats esmu izdarījis tajā, lai to mainītu. Es esmu zvanījis 10 reizes un mani teica, ka nē, mēs nebraucam, nē, es esmu 11 reizē pats aizbraucis ziemos. Un tā atvērtība ir veicinājusi to rezultātu augšanu, jo katrs to savu sportistu bija ievilcis tajā savā klubā, kaut kādiem līdzekļiem viņš ir gatavoja, un tad, kad bija sacensības, viņš jau lai dāja tādu mazliet naidīgu samotivētu. Bet, nu, tas neceļ sportu, nu, tas nekādā vietā, tas varbūt kaut kā paceļ tā kluba līme uz kaut kādu īsu brīdi. Bet ilgtermiņā tas neveicina nekādu, jo tajā brīdī, kad atlas Latvijas izlases, viņai savā starpā nedrīkst strīdēties. Viņiem vienam otru jāatbalst. Un ja katrs treneris var aizvedz savu individuālo sportistu, kurš ar savu šauro redzējumu ir devies uz tām sacensībām, nav rezultāta. Ja viņš pamācās no kāda, viņš ieklausās kādu. Es arī vienmēr es teicu, mums bija Oskaram bija Rīgā arī Aleksandrs Lucenko treneris. Un man uzdeva jautājumu, kā tavs sportists pie cita trenera Rīgā? Es teicu, mans sportists strādā ar mani ļoti daudz, bet viņš strādā pie cita trenerīgā. Viņam bija vēl trešais treners vispārējais fiziskās atbības treners, Igors Mesmers. Un man par to bija tikai liels prieks, jo ja tev liekas, ka tu zini visu un vari visu, tu nezini neko un tu nevar neko. Un man bija liels prieks, ka tāda mentora manā ceļā bija un viņa joprojām ir un viņa man palīdz ar zināšanām, ar pieredzi, ar vispārējiem sūt, ka tas tikai ceļ ģime, gan man, kā trenerim, gan sportistiem. Sredzējums, ka man jau arī... Vienocējums. Tu teici, ka trīs dienas tie sabraukumi ar tiem čempionātiem. Kā tas ir sanāk atbrauc vairāk klubi? Un tad ir kaut kāda tā kā uzreiz izslēgšanas cīņas vai kādas formās? Play-off princips, jā, ceturtdien fināls, pusfināls, fināls. Uzreiz, jā. Katru dienu vienu cīņu, jā, saliek pāris, viss sasverās, saliek uz savu kategorijām, saliek uz vecumu grupām. Sasveramies, svars ir labs, iekļaujās, samet, ja pietiekams cilvēks skaits, pārsvēr 8 sportisti vienā kategorijā, ņem, ja ir vairāk, tad taisa A fināls, B fināls, un tas trīs dienas ir dzīvojumies, ka Latvijas un apbraukājuši dažādiem šādiem turnīriem, un tad pašā Lietuvā bijām, un Baltkrievijā bijām, un Īrijā bijām, un vēl visur plānētu ir aizlaist, tad, kad padodas bišķaļā gaisa, teiksim, pasākumam, bet tā,
Jā, tad baigi forši pieredzi. Un tas, ka tu trīs dienas pēc kārtas boksējies, grūti izstāstīt to cilvēkiem, kas neboksējās, ko tas nozīmē, ka tas apmēram vienā dienā tu nospēlē šausmīgi smagu futbola spēli. Nu tāda tur vai niču, vai viens-viens, vai tad ritīgi smagu spēli. Tu zini, kā nākšā dienā aizspēli un aiznāk un dienā aizspēli. Bet atšķirās jau tas, ka ja tad pirmajā ceturtajā finālā tā spēles nospēlē šausmīgi smagu, tu uz pusfinālu izējā zinām tādu enerģijas deficītu. Bet pusfinālā tas pretinīgs ir labāks, un tās likmes ir augstākas. Un finālā vēl augstākas. Tas nozīmē, ka tās trīs dienas tā jāsaglabā maksimāla koncentrācija. Jo ja tu trešajā dienā, ja pirmajā dienā no trijām zaudē, tad tev nav ne otrā, ne trešā diena. Bet ja tu pirmajā cīņā aizved smagu cīņu un dabūm kā traumu, tad tev uzvarē pusfinālu finālu atkal sarežģīt. Un tas ir, mēs viņu ļoti bieži to modeli izspēlējam, taisot trīs dienu nometnes. Paši, mēs uztaisam trīs dienās sešu treniņus. Mēs ņemam tos treniņus vienlīdz smagus, mēģinām salikt, bet tā, lai tā kulminācija tomēr ir tas fināls, lai tas iesākums un tā pārliecība ir tā pirmā diena, un tad mēs viņus par tādiem posmiņiem arī liekam kopā un mēģinām arī sparing partners pieaicinot trešā dienā savādākus, ņemot svaigākus. Un šausmīgi, es teiktu, pat savu 60% visā nespēlē fiziku vairāk, fiziskais ķermeni, bet tie ir psiholoģi. Jau pēc pirmās ziņas žieki ir tāda, es novinēju un motivāciju, ka treneris esmu lupatā. Viņš pamosa no rīta tajā viesnīcā vai kur mēs paliekam kopmītnēs, un viņš saka, man sāk viss smals, es negribu, man viss tur kulāk un viss. Es saku, draudzi mīļāk, šodien pusfināls. Un tās likmes ir liels, un to pusfinālu viņš nobuksē, un viņam skaidrs, ka tā finālā viņš būs sliktā formā. Bet tam mēs tā parunājam, pamasējam, sasmērējam, izstājam, izlokam, izrulējam visu to procesu, un tad tajā brīdī kaut kādā momentā dzimstajos puišos, viršķī, viņi saprot, ka nospējās un jāiet tālāk. Un tajā brīdī, kad mēs to finālu uzvaram, varbūt tā viena roka, otra sāp tā kā ele, zem precāpinēm vai kaut ko, viņš saka, kas pa kierīt, kas pa sajūtām, kas pa enerģiju. Un tad tā medaļa liekas šausmīgi nopelnīt. Mums ir arī trīs variants, kad mēs atbraucam Latvijas čempionātu pagājušā gadā, un man ir viens ļoti labs perspektīvs puika, un viņam nav pretinieki. Viņa kategorija ir pretinieki, bet pirmajā dienā viņa pasaka, treneris pienāk klāt, pasaka, mēs jūs jau nebuksēsim, mēs viņu redzējām pagājušā turnīrā, es neriskiešu savu sportistu, pusfinālā pienāk pasaka to pašu, un aizbraucam uz finālu, mēs redzam, ka pretinieks sildās, un mēs tagad domājam, ka būs cīņa, pa medaļu, pa zeltu, un viss forši, un pienāk treneris paspiež roku, viņš saka, lai vismaz iekāp nofotografēt. Es saku, kāpēc tā, nu, mums ir bail, ka mēs izskaisam veselīgi savu sportistu. Tāpēc, ka mans sportists ir 14 gadus vecs, šodien iepaļķi atbilst 17-18 gadus vecs sportista rādītājiem. Konkrētāja sporta vairāk, konkrētāja kategorijā. Viņš 14 gados 59 kilogramos, no krūtīgas pieža 85 kilogramus. Nu, Latvijas čempionātā čaļi, kas spēlē medaļas, ir tos pieži 90. Līdz ar to viņam Latvijas čempionāta sudrabs pienāk ar citā sporta vairāk. Pilnīgi, kur viņš nemaz nestartē. Tas ir tāda līmeņa, kāda mēs šobrīd mēģinām sasniegt un ko es ar vietējiem puikām mēģinu izdarīt. Nepiesaistot teiksim, tās sportis no visu kūzēmas, vai nesaprotiet tālāk, nelākot iekšā. Es saku, ka viņš nevar, nu, nav neviens negrib boksēt ar viņu savu vecumu, bet viņš var iet augstāk, tā kā pie vecākiem. Boksēt, bet... Viņš nevar īsti iet pie vecākiem, tāpēc, ka viņš ir kaut kādā U grupā, U izlases. To neļauj, darīt. Jā. Un tad mēs to U izlases tālāk, mēs tagad novinējam arī Latvijas čempionātu, mēs novinējam 2 studijas, pēc kārtas, kad mēs braucam uz augusta sākumā uz Gruziju, uz Eiropas čempionātu. Tad es viņam tagad mēģinu piemeklēt sparing partnerus, pa Latviju sameklēt roku, kas ļoti sarežģīti, lai viņi atbrauc paboksēties. Un ļoti bieži šobrīd tie paboksēšanās laikā man jāsaka prātīgāk, mierīgāk. Bet tu nevar sagatavoties uz prātīgāk, mierīgāk. Mēs nevaram sagatavoties intensīvai spēlei, ja mums ir jāpaspēlē tikai kvadrāt, vai jāpaspēlē tikai piespēlīgs. Man viņam jādod pilnu atdevi, un tad es dabūnu viņam līdz strādāt 16-17 gadus vērtējums policijas. Plus mīnus tajā savu kategorijā. Bet ja tajā brīdī es konstatēju, ka arī viņš viņas daudz, un tad man ir jautājums, viņš ir tiešām tik labs, vai arī mums Latvijā ir problēma sistēmā, kur mēs dabūtam svarīgi partners, un kam tad kas gatavo? Ja es teicu, tā saudzēšana nav beigusies, jo, protams, treneris kaut ko saudzē. Viņam liekas tā, es aizdīšu uz sacensībām savu sportistu. Viņš viņam zaudēs, viņš jau negribēs trenēties, viņš būs beigis. Ja to tāda motivācija ved savu sportistu uz sacensībām, ko tu sagaidi? Un tad viņi dabūtam to sudra medaļu finālā pa zaudējumu, un viņi priecīgi. Viņi bildējās un priecāja divreiz vairāk kā mēs pa zeltu, kuru mēs pat nedabūjām izcīnīt, jo viņi negribēja boksēties. Man sportis brauc mājās, viņam prasa busiņā, kas notic, viņš šeit. Stulums, nu.
Nē, viņš līdz cīņas nav kā. Tas kuiņš, tas kā gatavojies atrecēt. Viņš aizbrauc, viņš ir īdzinies, nometis svaru, viņš ir top shape. Viņš uz to ir gatavojis 2 mēnešus dienu dienā. Viņš neko cik nav darīt. Skola treniņš māja. Ja tad aizbrauc pretinieks, stāv tur rokas treneris. Labdien, mēs ne. Kāpēc ne? Tad kā motorās ir daudz sacensībām. Tad kas ir Latvijas čempionāts? Tad ko mēs gribam Latvijas čempionāts? Tad tie labākie Latvijā. Nu, ja ir, tad noteikti mums jāvēst kaut Baltijas čempionāts. Jo aizbrauc ar sacensībām Lietuvā, es ar tādu attieksmi nesaskaros tik daudz. Lietuvieši ir drosmīgā. Igauņi bloži pretē. Igauņi ir tādi... neiesaistās tik ļoti. Bet šitais viss skaitās kā amatieru roboks. Viņš skatās amatieru boksu. Olimpiskais boks, jā. Amatieru boks, jā. Olimpiskais, jā. Bet tas olimpiskais boks ir kurā gadījumā, ka Džek trenējas kā profesionāls? Nu, bet tu jau pats viņš pateici, jā. Ir tāds video rolītis YouTube, kad Džeks gatavies olimpiādē, viņam 3 dienu dienā, kāds ir viņš pa 2 stundām, tā viņš trenējas 6 dienas nedēļā. Viņam sanāk, ka 18 treniņu nedēļā. Un tad tu viņu sauc pamatīt. Amatieru tikai tāpēc, jo viņš nepelna nav? Jā. Idejiski, jā, amatieru boks. Nu, tas pats, kas... tāpēc viņi vairs nemīl boks aprindā savu amatieru boks un savu olimpisko. Olimpiskais sportējs, tātad olimpiskais boks. Jo tur no amatiera... Ja būtu tāds, ja tāda amatiera līga būtu, kur Džeka atnāk, kur divreiz nedēļā padalas maijas un sestdienās vai sabrauc un paspēlē, tik vien amatieru hokeja līga vai kaut kas tamlīdzīgs entuziasmu. Tas būtu cārāk, ka tu pamēģini paspēlēt boks kaut kādā amatieru līmenī. Tur jau ja es tev sīti pa sevi, tad es tev sīti pa sevi. Ja es tev sīti pa ķermeni, es tev sīti pa ķermeni. Tu jau nevar to amatierismu tā īsti savilt kopā. Ir amatieru bokse, tādi, kas tiešām to dara amatieru līmenī. Bet tie, kas... Globa kaut kur, ja? Jā, jā, jā. Tieši tā, tie, kas to dara tā vairāk prieku. Bet... Jā, bet nu, tās ir vienīgās atšķirības arī kaut kāds noteikumos arī amatieru problēmas. Jā, tas ir divas dažādas pasaules. Jā, tas ir tā kā sprints un maratons. Ja olimpiskajā boksā ir 3 raundi pa 3 minūtēm, pieaugušajiem, un viņi gatavojas uz footworkiem, uz kājdarbi, viņi gatavojas uz punktēšanu, viņi gatavojas uz ātru, skaistu, tehnisku. Tad amatieru boks atšķirās ar to, ka ir 4, 6, 8, 10 vai 12 raundi atšķirās. Pro boksā? Jā, tieši tā, tad kādā līmenī tev ir. Mums ir 2 pro boksē šobrīd, un tā sagatavošanās ir pilnīgi diametrāli pretēji. Ja amatieru olimpiskā sporta boksē pārstāsts var sagatavoties ar 0,5 hantelītēm, tenis bumbiņu, lecamalku, un bolsteriem, divām nūdelēm, tad profesionāli vajadzēs visi iespējamos varu, kas ir zālē, visi iespējamos tupienas, ķēgas. Viņš ir jāsagatavo ķermenis sākumā, kapitāli. Un tad, jo tas pats, kad būtu paukošanās un gladiātori cīņas, apmēram salīdzinājumā. Abi ir abos vajadzīgs ārāms, abos vajadzīgs precistāt, abos vajadzīgs viss, bet tā viena cīņa, par kurā noteiks fiziskā sagatavotība, noteiks pusi no rezultāta. Tur izturība ir? Jā, iedomājies, jā, 12 rāpa tajā minūtē. Tie skatītie, kas nezinu, varat vienkārši paturēt rokas kaut vai augšā. Kaut vai rokas paturēt augšā un sapratīsiet, ka tas nav viegli. Bet kā notiek tā pārēja no amatieru uz profesionālo boksu? Vispār pasaulē vai Latvijā vai tu gribēji tā kompensēt? Nu tā, jā, vispārīgi varbūt. Es varu izstāstīt no mūsu puses, kā tas notiek. Mēs braukām dažādām amatieru sacensībām, saprotam, ka mums pirmkārt jāsaprot, kāds cilvēkam ir stils. Atnāk divi vienādi sportisti zāle, divi vienādi vecumi, divi vienādi svārtus, minus viens. Viens ir ļoti kustīgs, viņam ļoti ātri ķerās klāt tehnika, viņam patīk visādas vingrinājumas pieskārienas, visādi vingrinājumas atbildes reakciņā, viņam patīk visas koordinācijas, visas bumbiņas, viņam patīk skriet krosiņas, viņš ir tāds viegls, brīvs, pēc futbolistiem, basketbolistiem, viņam patīk domāt vairāk, viņam patīk vairāk, viņš nelabprāt uzņem sitienas, viņš izvairās, viņam ir tāda spēle vairāk, viņš to visi ieiet tādā iekšākā tādā, tādā risināšanā. Tad atnāk Džeks, kurš ir tāds ritīgais betons. Viņš pa maisu, kas ir tā, ka tas maisu tur uz visām pusēm. Viņš mīl kačāties. Viņš mīl savu fiziski. Viņam var redzēt, ka viņam trāpēs kāpēs. Visi viņam pusi citiem. Un viņš tāds, ok, do vēl. Un ir olimpiskā sporta, ka viņam usitiņš. Ja? Uz to reaģi. Jo tev labāk fiziskā sagatavotība. Arī tas būtu attiecinās tev. Es tev tagad patinētu 2 mēnešus. Patnēk uz boksu, fiziski, tu mācētu uzņemt citiem divreiz labākā cilvēks, kas iepa ielu. Tāpēc es vienmēr teicu, nekad
ja tu nodarbojies cīņas sportā, tad nedrīkst ar parastu cilvēku iet kontaktā. Jo ne jau tas, ka tu esi prasmīgāks, bet tas, ka viņš vispār nav sagatavots tam. Jūs neesat vispār vienās kurpēs. Tas, ko tu izdarīsi tam cilvēkam, viņam var būt letāls vai kritisks. Tas, viņš vispār nesaprot, kas tas ir. Ir cilvēki, kas ikdienā ļoti daudz maz pieskārienu saņemam, šoku pa ķermeni. To mēs saņemam 6 dienas nedēļā, visu laiku, konstanti pieskārienu, grūdiem. Mēs trenējam kaklu vairāk stundas nedēļā, kad cilvēki vispār sporta nelīdzinājās. Tie ir viena konkrēta muskuļgrupa, lai to varētu izturēt uz citiem. Un to profesionāļiem iezīmēs tā spēja, ka viņš spēja taktiski strādāt. Ja olimpiskajā boksā 33 minūtes, tā jāstādā vairāk uz pārtu un vairāk nav tik daudz taktika. Bet profesionālā boksā ir 12 raundas, nozīmēs, ka pirmā raundā nevarēs darīt to, ko tu varēs darīt 4., 6., 8., 10. Tā tu būs uzdēlā. Tas ir cik daudz tu pats arī esi gatavs to boksu veidu, lai trenēties vai sāks studēt. Jo profesionāļiem jau veidojas tā personība, viņiem jāskatot, ka viņiem jāsāk sev būs pārdot, kur viņi startēs. Tur ir arī tas psiholoģiskais faktors, kad ja olimpiskajā boksā tu pretinieks satiec tajā brīdī, tikā pingā, un pretinieks boksējumies. Profesionālā boksā tu ļoti daudz, ko viņi uzziņa jau pirms tam, tu pats nav teikt, es redzējis visādas. Presas konferences, presas konferences, svēršanās un tā tā. Tu zini jau, kā viņš boksē, tu esi redzējis video, tu esi... Un tas pats būtu turnīrs bērniem. Turnīrs bērniem visi sabrauc, izspēlējis, atlāc mājā. Un tad ir komandas, kur jau vienu otru pazīst, kur jau savā starpā ir spēlējuši, kur jau ir kaut kādi labie spēlētāji, ne tik labie spēlētāji, baigi spēcīgs vārdsargs. Tas tad tu zini katru savu spēcīgo pusi un tad tam jāmatīri var boksēt 20 reizēm. Gadā, tā apmēram notiek 20 cīņas gadā, tad profesionāļiem parasti 3-4 cīņas gadā. Tas ir 5 mazāk cīņas, bet viņš ir krietni intensīvāks, sagatavošanās posms ilgāks, specifiskāks. Olimpiskais sportists boksers gatavojas uz sevi. Viņš kā spoguļi, viņš gatavojas uz sevi. Viņš negatavojas specifiskam pretiniekam, viņš ir tagad overall. Bet olimpiskais, bet profesionāļais sportists gatavojas tikai konkrētai. Konkrētai vai spēlē, vai konkrētai komandai, vai konkrētam pretiniekam. Tur vairs nav nekādas neskaidrības. Ir skaidrs, ka būs, mums arī tagad ir atsautīts pretinieks ar 24. jūlī. Viņš ir pagara auguma slovams sportists, kuram ir problēmas ar svaru mešanu. Tas nozīmē, ka viņš būs metis svaru, viņš būs fiziski netik spēcīgs, ka pirmos raudus viņš ļoti spēcīgi jāsitin. Mums ir skaidrs, ka viņš ātrāk nogurs, jo viņam ir ļoti daudz ūdens būs no ķermeņa izvadīts. Nu, tāds baigā interesantā spēle, kur iedzināties. Un, ja tu vairāk iedzīnies, vairāk ieeja iekšā, tev profi boksā, ja tev interesantāk paliek, un tu sāc saprast, kā to pretinieku vinnēt ne tikai tehniski vai fiziski, bet kā tu viņu jau var vinnēt līdz vispār cīņas sāksiet. Un tad sanāk, ka tu vari uz reizi ielēkt profi boksā, jā? Kā treners? Nē, kā boksers pats. Jā, tu vari ielēkt, ja tev ir kaut kāda, mums jau vienmēr ir deficīts, kas to vispār dara, tad promoter, organizācijas, šovi. Viss tas pārējais tagad tas ir aizgājis, pateicot. Tad cenāk pieņemsim, nu, es esmu retīgi sportiski džeks, es gribu boksēt, tad es varu uzreiz kļūt par pro boksēt. Tu vari arī nebūt sportiski džeks, tu vari kļūt par pro boksēt. Mm-hmm. Tu vari būt džonimens, tu vari braukāt apkārt, dabūt uz laiku pa degumu un pa to pelnīt naudi. Ir mm-hmm. cilvēki, kas 4 mēnesī iedalās sacensībās, profesionāls cīņās, viņi pa kādu cīņu saņem piemēram 1000 vai 2000 eiro. Un viņi brauc, un ik pa laikam viņiem kāds ir jāuzvar, lai viņi reitingā nebūtu durgi pēdējie, bet tā ir tāda, jā, viņš pa džonimeniem arī sauc. Brauc. Amatieru boksā īstādi nav. Olimpiskajā boksā īstādi nav. Tu jau nebrauc ar mēģi, sacensību vienkārši piedalīties zaudēt, lai nopelnīt naudu, jo tu naudu nepelni. Bet profesionālās boksā to ir pilns ar visādām interesantām lietām. Un ar tiesāšanām ļoti interesants. Un vispār ar tām motivācijām, kāpēc ir sportisti piedalās. Cits grib kačāt savu rekordu, viņš grib būt undefeated, neuzveicams, neuzvarētams. Citam atkal ir svarīgi, ka viņš ņem ļoti, ļoti labus pretinieks, viņš pierādīja to, ka viņš ir labākais pasaulē, viņš boksēs ar visiem labākajiem pasaulē. Un tur katram tā motivācija tālāk ir sava un nenormāli atkarīgs no kuras valsts tu vispār nāc, ja tu gribi būt profesionāls boksers. Ja tu gribi būt profesionāls boksers no Meksikas vai no ASV, vai to tās iespējas jau sāk un pakotnē ir milzīgas. Ja tu esi profesionāls boksers no Latvijas, tad tu esi profesionāls boksers no Latvijas. Nu, tas ir mērķis stāsts, bet drīzāk viņš būtu... Ja viņam varbūt pārēcies ar menedžeri, kaut kā salicies, vai viņu harizmu vai personību, tur nav variantu vispār, ka viņš būtu ticis pat pusi no tās atnieciskās. Es domāju, ka drīzāk, ja viņš būtu arī no Amerikas vai no, es nezinu, no Lielbritānijas... Tas būtu, protams, krīzēs ātrāk. Lielbritānijas pilns piemērs. Jā.
pat tiesnešiem, bet ir bijis tā, ka tev pirms mačs pienāk kāds un pasaka, kas tev ir jāzaudē? Nē, es esmu tik liels pretinieks tam bijis un tik normāls stāvējis. Man sportisti likti tā, lai viņi gadrīz nenonāktu līdz tam finālam. Ļoti daudz darīts tā, saliekam to, visticamāk, ka tie plēsīsies, tiem tur sanāks traumu, vai viņi ir izlikuši šau sportistus uzreiz jau finālā. Un tad manējiem ir bijis jācīnās ceturtdaļa fināls, pusfināls, un jāietas fināli cīnīties. Bet tas ir tik šausmīgi negodīgi tajā fāzē, jo viens ir divas dienas ēdis, jo svešanās ir pirms cīņām un pirmajā pasākuma dienā. Un pēc tam ir trīs dienas iet turnīrs, un turnīrs trešajā dienā mēs esvarās. Tas nozīmē, ka mēs nosvērāmies, un visu laiku startējam, mums tas svarā pieaugums nav tāds. Bet, tas varējais trīs dienas? Jā, tad tā statība, jo sportists boksē 69 kg kategorijā, 69 kg. Viņš ikdienā sver 75, 76, 77 kg apmēram. Ir pats sportists, kas sver 10 kg iš kategorijas. Un ir tā, ka tie nometu 69, tad trijās dienās tos 7, 8 kg varbūt atopēj. Tas nozīmē, ka tu jau boksējies nevis ar 69, bet tu jau boksējies ar 75 vai 76. Un tā ir milzīgi ašķīgi. Cik tu sver pats? Es 80, bet man visdrīzāk vajag, ka es svers. Nē, tā būtu jāmums ar tādu mamu perimetri, tā būtu jāmums ar 79 kg. Tā parādīja, ka ikdienā tas sver uz 80, bet jo tu vairāk var nomest un saglabāt savu fizisko kondīciju, jo tu labāks, ja tev lielāka iespēja. Iedomājies, ka tu tagad būtu labi spēlēt futbolu, aizies tagad bērnās grupiņu, viss apspēlēs. Nu, tāds mēram tāda tiešocība, ka tavu fiziskie parametri un tās augumus un cik tu spēji nomest. Svaru ir pat sportisti, savstā līmenī meto 15 kg. Tas pats Habibs UFC, varbūt kādreiz ir dzirdēt. Jā, jā. Boksē tas 77, man liekas, ja boksē, lai cīnās un ikdienā šeit ir 90. Bet tā, tur jūs arī spēlēt to triku? Esmu dzirdējis, ka pirms svēršanās dienu vispār nedz ar ūdeni, izkāvē rītīgi un... Domā, ka tas atmešana, jā, tas ir atsevišķi. Tā speciāli tā, lai... Jā, tur tas ūdens nedzēršana, ko instantāšu tēlis, tā ļoti ātri paskatīt. Tas pirmās dienas dzer pa 4-5 litri dienā ūdeni, tu baro šūnas. Un tad tu viņus ar slēnām mazināt, un mēs nostam ar uzturu kārtu. Un tā sākot, vai kas tiepiņu īpšības, kas to svaru var nomest un kas to svaru nevar nomest. Man ir bijis tā, ka viens sportists, viņi divi sportisti vienlaicīgi sāku mest svaru. Uz vienu to pašu kategoriju, vienam kilogramus katru dienu gandrīz, otram pa 100 gramiem. Nu tā, ka nemetās neko, viņš dar to pašu, ēd to pašu, skrien to pašu, nu nekrīt tas svars. Un tās tās ķermeņa īpatnības, kurš var noiet to kategoriju zemā, kurš nevar. Kurš var, tam ir daudz lielāks iespējas. Kurš paliek tajā pašā kategorijā, tam ir daudz mazāks iespējas. Tā ir baigā atšķirība, jā. Profesionāls boks ar olimpisko boksu īstenībā abi ir boks, bet salīdzināti ļoti sarežģīti. Tu teici par to, ka uz ielas, nu, tavs bokseris aizies, uz ielas iestīs civilajam, sauksim tā. Jā, mans bokseris nekad nesitīs. Nē, nu, vienkārši es saku to piemēru. Mm. Un ir dzirdēts, ka nu, Rīgā, cik manā tajā burbulī, ir dzirdēta džeki, kas ir bijuši arī Latvijas izlasē boksējuši, bet, diemžēl, uz ielas dzīvo rajonos, auguši rajonos Rīgas, un tomēr tā rajona dzīve dara savu. Un ko viņš izdara, to soli nepareizo, kādam tomēr iedod pa muti, un viņu izmet no kluba, līdz ar to viņu izmet uzreiz no izlases. Kādi ir tie noteikumi, kas ir, varbūt ne tikai par šito, bet arī citi noteikumi, kas ir tavā boksa klubā? Ko audzēkņiem ir jāievēro? Labs jautājums, jā. Mēs šausmīgi daudz pedagoģisko daļu veicam tieši par šo, jo tas, ko tu minēji, tā ir tāda jau iegājusies štēle, bet es kaut kā ļoti ticu, ka viņa mainās un kad viņa iet uz labo pusi, kad tā sportisti, bokseri un cīņas sportisti tiešām tā vairs nedara. Jo galvenokārt, ja tu minēji, ka viņš ir bijis izlasē jau, un ja viņš ir izmests gan no izlases, gan no kluba, superīgi. Tas ir pats galvenais, kas jāizdara. Viņam jāparāda ar to, jādod pilnīgi sarkanā līnija, sarkanais signāls, kad tu nekad vairs ar to sporta veidu oficiāli klubā nedrīkst nodarboties. Ja tu neesi pratis sevi savākt, nu tad, protams, situācijas ir dažādas. Varbūt viņš nevis kādu aiztika, bet viņš kādu aizstāvēja. Bet ja viņš bija pirmais iniciators un pats to procesu arī provocēja, tad savādāk. Bet, es jau no pirmās dienas stāstu, ja jūs gadījumā gribat pamēģināt, ka jūs kaut ko varat, vienkārši paņemat augstāk līmeņa sportistu. Ja jums ir tā zināt, kā ir iekšā, kas kā būtu, ja būtu. Un to darot mums kaut kā baigi veselīgi arī sagājas tas, ka nu, negribas viņiem. Vēl viens labs piemērs, ko es vienmēr dodu. Pirmdienā tu trenējies boks, otrdienā tu trenējies boks, trešdienā boks, ceturtdienā boks, piekdienā boks, sestdienā rīt boks.
Vai tev tiešām sestdienu vakarā vēl gribēsies kādam parādīt boksu? Visticamāk, ka tu ieies tajā konkrētajā pasākumā, tusiņā vai vietā, tu būsi pēdējais cilvēks, kuru tas vispār ieinteresēs. Ja tu esi 6 dienas nospēlējis datorspēles vai 6 dienas ēdis tikai McDonaldā, tev sestdienas vakarā negribas McDonald vairs, tev negribas datorspēles un viņiem arī negribas boksu, viņiem negribas konfliktu. Viņam negribas kaut kādu spēku samēru salīdzināšanu, jo tu jau zini, kad, ar ko tu mērīsies īsti. Ja uz klubiņu atbraukt kaut kādi 10 džeki no citas pilsētas bokseru un teikt, un doj, pasparingojam, interesanti. Bet ja pienāk čalis, kurš ir izdzēris 3 glāzes un domā, kad noskatoties pāris Van Dammes filmus, viņš arī tā varēs, tu jau zini, ka nebūs interesanti. Jo viņam jau tā bravūra jau var nākt cilvēkam līdzā un kaut kāds tur, bet... Nu, jā, tas es saku, ja mēs jebkuru tagad Džeku uzlaidīsim uz futbola laukumu pret Latvijas izlases spēlētāju. Tas iztīsies tā smieklīgi. Vai pret mēs aiziesim ar tevi tagad Samoilovu un Šmēdiņu uzaicināsim uz... Un kā mēs tur leksim, kā mēs tur gremdēsim vienalga, mēs uz to viņu fonu iztīsimies šausmīgi smieklīgi. Tā noteikti var piekrist. Nu, tāpēc es saku, jā. Bet atgriežoties bišķiņ atpakaļ, es atceros to, ka tu teici, ka jūs bijat Īrijā. Kā Īrijā bija boksēt? Jo, nu, pēc būtības, man liekas, cik esmu lasījis, tad pēc Gregora, nu, man Gregors, kad tajā kļuva rītīgs slavens, lai gan iepriekš jau tur boks bija ļoti populārs sports, bet viņš uzlēca vēl augstāk. Zin kā, man Gregors jau pacēl to MMA. Jā, bet arī vispār cīņa sports, jā, bet, cik es sapratu tur. Bet, piemēram, Īrijā ir 380 boks klubu, Latvijā 15. No 380 boks klubiem, katrs boks klubs principā var izmest ārā kaut kur 5 līdz 6 labi līmeņu sportistus. Tas nozīmē 380 reiz 5. Latvijā 12 reiz 5. Ja mēs varētu savākt 30 labus džekus un aizvest uz kādu valstu, tad viņi var savākt 10 reiz vairāk. Jā. Un tas līmenis uzreiz parādās. Un mēs aizbraucām, pirmā reize mēs aizbraucām uz Dublinu uz nometni. 4 dienas tur sievai māsa dzīvo un mēs aizbraucām pie viņas ciemos un notrenējāmies 4 dienas un aizbraucām uz ietiem klubiem pasparingot. Sapratām, ka līmenis labs, nākšā gadā nobukojām biļetes, visus saorganizējām un laidām uz turnīru. Turnīrā bronza vinnējām kolosāli un ar krieviem boksējām un ļoti labs augsts līmeņa turnīrs. Bet pats Īrs, kā boksers, ir šausmīgi augstprātīgs. Šausmīgi augstprātīgs. Ja viņš trenēs boksu, viņš jau ir iedomājis, ka viņš jau ir līmenis ir ļoti labs, nenoliedzam, bet tā arogance, kas ir tajā sportistā iekšā, viņi ir ļoti augstprātīgi. Neslikti cilvēki, nekādā veidā kaut ko pateikt negatīvu pa viņiem, bet viņš ir, ja viņš nodarbojas ar boksu, es viņam šodien ienāktu iekšā, tu uzreiz redzētu, boksers ienāca, es ienāku tāds ādzi jaķelē, čau, kas te notiek, tur iedot tev kulaciņu un man būtu labi boksciņi man ir, bet vēl kaut kāds tur... Viņi ir tādi ļoti ekspresīvi uz to. Mēs arī, kad mums bija svēršanās, viņš uzreiz skatās acīs, viņš ir tāds, nu tāds bišķi tāda ērglēna. Bet man ļoti patīk tā viņa pieeja, bet tajā pirmajā klubā, kur mēs sākām ar viņiem tā ļoti intensīvi, tur bija arī latviešu treners, īstumā strādāja viens. Viņiem uzreiz bija tas, oj, šitie čaļi kož pretī, un viņi ir interesanti. Un to, ka mēs jau gājām ārā, mums bija bildēšanās, un jau apmainījāmies e-pastiem, un jau čomojāmies, un jau nākšā dienā atkal pie viņiem, un vakariņās, un ja tu viņiem parādi to, ka tev arī ir raksturiņš un mugurkauls, tad tur viss ir kārtībā. Tas pats Nīderlandes stāsts. Jā, tieši tā. Bet tas cīņa sporta veidā visur ir. Jā, neviens tev nekad neies augst zālē un neteiks saboksē man vai parādi. Nu, visiem tas ir arī pie mums atbrauc, Džeki. Mēs vienmēr vedam A sastāvu. Vienmēr A sastāvs. Tā kā to jāreikinās. Bet tā bravūra ir, tad sanāk, ka Gregors vienkārši ir tāda ritīga īrijas cīņa sporta seja. Nu, ar visu. Jā. Pilnīgs produkts. Nav tā, ka viņš ir kaut kas unikāls sanāk. Nu, pēc tās uzvadības. Jā, viennozīmīgi. Viņš vienkārši to ir paņēmis un iznesis vēl tādā, vēl izcēlis uz āru. Viņš nevis ir mēģinājis to kaut kā apstrādāt priekš sevis, bet viņš ir paspilkinājis to. Atgriežoties pie tā, ka, nu, pie tiem ierobežojumiem, ko tu prasi no saviem džekiem sagaidi, bet kas vispār ir tās svarīgākās lietas, uz ko tu pats lietas uzsvaru, strādājot pie saviem audzēkņiem, bet nevis pie tieši boksēšanas tehnikas un visu fiziskā, bet tieši kā personības. Disciplīna, ilgtermiņa nodošanās, ilgtermiņa mērķa nospraušana, konstanta, tā attieksme, apmeklējums un darbs ar to savu psiholoģiju. Man nenormāli interesēja, kā mans sportists uzvedās, tā ka viņam trauma. Man interesē tas, kā man sportīs izvarās, tā ka viņam skolā īsti labi neiet. Man interesē, kāds viņš būs, tā ka viņam ģimenē ir kaut kādas problēmas.
Jo mūs jau raksturo un parāda tikai tas, kā mēs izturamies nevis komfortā, bet diskomfortā. Respektīvi, ja mēs tagad izējām ārā šitādos džemperos abadīvi vai maiciņās, laukā augsts krusa, tas parādīs, kā mēs sāksim izturēties. Tu pirmajā, es neteikšu uz tevi, apmanīsimies vietām. Es pirmajā minūtē tev teikšu augsts, slikts laiks, sāls. Es to pateiktu. Nē, sāls, riebīgs vējš. Es sāktu vainot laikapstākus, es sāktu vainot sevi, ka es nepaņēmu krakli, es sāktu vainot, ka kāds mani neiznese. Saimu vainot. Es nomainot visu, līdz, es tiktu līdz pat Krišjānim Kariņam, kurš vispār mums liek dzīvot Latvijā. Bet tā, tu teiktu, zini vecais, nav tik sūdīgi īstenībā. Ja mēs paskrietu vai palīstu tur zem pieturs jumtiņu, mums būtu labāk. Un tas ir, un ja man sportis ar sāpošu locītāvu, Visdien pārgurs skolā ir notrenējies no rīta, notrenējies vakarā, viņš jau no vakarā prasa treneri, vai man šodien nevajadzētu izskiet krosu, vai man nevajadzētu paskatīties kaut kādas cīņas, jo, zini kā, vecīt, ir šausmīgi grūti, bet es mīlu to, ko es daru, un man liekas, ka es varētu. Tas arī parāda tos džekus, kuri būs, un tas arī to sietiņu uztaisa no tiem džekiem, kas... Un ja kāds zālē redz, ka viens džeks konstanti nāk, viņš tagad tāda atsper. Tu viņu atvelc apakaļ, viņš ir apakaļ. Apakaļ. Un viņš ir zālē, viņš ir iekšā, viņš ir katru dienu. Tu aizies no rīta slēdzu bez 15.6. zāle vaļā no rīta. Stāv jau priekšā. Ko tu? Aiz te atnāci inventāru sakārtot, iesildījos jau, kas šodien jādara. Tev liekas, nu tu dulsies. Un tev ir 18 gadi, bet nu, tu šausmi gribi to darīt. Un ja tu atnāc vakarā, viņš atkal ir atnācis. Viņš atkal klausies, es tur balkonu izslaucīju un to sadarīju un te jauniešiem palīdzēju tur to un to. Labi, un tad aizbrauc uz sacensībām, tu pa viņu neuztraucies vispār. Viņš jau ir iemācījies sakārtot sevi, vidi sev apkārt, savu galviņu, kas ir mūsu galvenais pretinieks, tie esam mēs paši, un viņš strādā. Viņš iziet ringā, viņam jau ar stresu nav. Nu, pa ko stresot jau tev viskārtībā? Pa ko stresot pa tiem laikapstākļiem? Tu to zini, bet nākšā brīdī vakardiem bija spilgs piemērs. Saula lietas krusvēš, saula lietas krusvēš. Nu, tu var pārdzīvot par to un tu var pieņemt to. Tas ir mīts, ka... Labākie bokseri būs tie, kas nāk no zamāka sociālā slāņa. Tas vispār nav mīts, tā ir vistīrākā patiesība. Sešiem no maniem top džekiem, pieci nedzīvo ar tēviem. Vai no tēvi ir aizgājuši no ģimenēm, vai tēvi vispār nav. Es esmu uzņēmies arī to funkciju. Un, ja sākotnēji, man tā bija ļoti saržģīta funkcija, jo man likās, es jau tā zālē tev izdaru visu, es jau tā tev pamotivēju atbraukt tur, tad beigās tu vēl esi tas, kurš viņu iekārto darbā, tu esi tas, kas viņam sarunā kaut kādas lietas, tu esi tas, kas viņam palīdz katru dienu, visu dienu, un tu tajā brīdī saproti, ja tu to nedarīsi, tad tur arī tas sportis grims un pazudīs. Tā kā tie bērni, kas, es saku, pie manis nenāks uz boksu, tie džeki, kas iet uz komandas sporta veidiem, parētam varbūt atnāks, bet tie džeki, kas dzīvo labās ģimenēs. Un man ir milzīgs prieks par to, ka cilvēki dzīvo labās ģimenēs, un cilvēkiem vajadzētu dzīvot tikai labās ģimenēs. Bet es savācu to sabiedrības slāni, jeb tos jauniešus, kuriem ir... Es esmu bijis gan kā skolotājs, viņiem gan kā tēvs, gan kā mamma, gan kā brālis, gan kā draugs un vispārējais. Un ļoti daudz aktīvā periodā pirms Covid sadarbojos ar skolotājiem. Viņi man atrakst īziņu, Kārlis tikko izgāja no skolas. Drīz būs pie tevīm. Ir pagājusi stunda, Kārlis pie mani nav. Čau, kur esi? Nu, zin kā, es te esmu draugam rollers biju, mēs braucām, pārdurām riepes, saku, kur tu esi? Labi, es esmu maksimājis, ej. Saprot? Nu, ja tu to neesi gatavs darīt, tu tos džeks nenoturēsi, tas ir viens. Un otrs, kad viņi ir daudz lojālāk, daudz uzticamāk. Tu paņemsi šķirnes suni no audzētāja vai tu paņemsi patversmes suni? Un, es personīgi? Nē, nu vispār, tu paņemsi no patversmes suni, kurš nav dzīvojis siltumā, nav dzīvojis pārticībā, nav dzīvojis mīlestībā. Viņš būs vienmēr būs. Viņš ir tavējis, viņš būs tev lojāls līdz. Un ja tu tam puikam parādi, ka šī vieta ir droša, es tev atbalstu, tu ar to, ko tu dari, var sasniegt diezgan lielas lietas, viņš paliek tev pa ģimeni. Un skatījos, ka tu Instagram profilā esi izcēlis dažas arī. Nu, es nezinu. Tur neskatījos vienīgais, cik sani tie posti, bet man liekas, ka viņi diezgan nesani. Šitas pats gads nesani, jā. Es tur dažas džekses palicis, kaut kādu daži man vēl jāieliek. Jā. Izcēlis, pagaidām tur esi Tomu, Sārģeli, Elvi, Eisbergu, jā. Tomu, Limbēnu, Jegoru, Mamaševu un Arvīdu Bušu. Jā. Noprotu, ka tie visdrīzāk ir tie, tevis pieminētie
tava labākie bokseri. Mm. Bet kas ir interesanti, skatos, ka viņi visi ir gados jauni. Tur vecākais, laikam, 2000. Gads Elvim. Pārējie, tur pat 2008. Gads. Cik liela varbūtība, ka kāds no viņiem ir nākamais, es nezinu, briedis? Zinu, kā man arī tik patīk tie prediction, bet Elvs jau ir profesionāls bokseris. Viņam ir bijuši divas profesionālās cīņas, viņam jūlijā būs trešā. Talants ir besamaņā. Talants ir besamaņā daudz. Tagad viņa tālāko karjeru noteiks tas, kā viņš dzīvē tiks ar sarežģītām situācijām galā. Tas pats, kā es minēju pa sevi, ka pašā sarunas sākumā, kad 18 gados es aizbraucu uz Holandu, man bija jāsāk pa savu viedzem saules cīnīties. Un tas arī tagad parādīs, cik viņš ļoti grib cīnīties par savu viedzem saules. Un ja viņam tur viss būs, viņš to darīs veiksmīgi, un es, protams, viņam palīdzēšu, ja es varēšu. Tad tur viss būs kārtībā. Viņš ir ļoti, ļoti talentīgs, un es domāju, ka arī tā 27. jūlija cīņa ļoti daudz ko parādīs pa viņu. Toms ir titulētākais olimpiskā boksa pārstāvs mūsējais, Jegors ir uzreiz aiz viņa. Un Arvīts ir tas puisis, par ko es tev vienu mirkli jau pastāstīju. Tas ir tas, tas ir tās puisis, kuram ir grūti Latvijā šobrīd atrast vispār kādu sparingu partneri. Un tā ir tāda liela atbildība, un ar viņu mēs šogad braucam uz Eiropas čempionātu, un es jau gribētu uz to un tā Eiropas čempionātu pārist arī kādu medaļu šogad. Tā 24. jūlija cīņa. Viņi būs Saldusenē? Rīgā studijos 69. Rīgā, jā. Bet viņi ir tagad jau arī skatītāji, nedrīkst būt, tad tur ir kaut kāds... Nu, tur būs noteikti kaut kāds. Mēs jau visi sakojam. Kaut kur raidīs? Sakojam. Būs pārraidēs kaut kur, jā, būs redzams? Jā. Pēdējā cīņas, profesionāla cīņa turnīra tieši tā arī notika. Tas ir kaut kāds sporta centrā vai kur tas ir? Nē, viņi laiž caur... es tā nepateikšu precīzi, reiz nenosaukšu galā, bet viņiem ir tās tiešraides un kaut kādas organizācijas tur. Jā, bet nu šie Džeki, tā kā, ir vispār tā, ka nu, ir labs Džeks amatieru boksā, bet viņš nekad nebūs. Jā, Toms Limbēns. Jā, bet, super piemērs. Bet tas ir vienmēr tā, vai arī tomēr, nu, es vienkārši jautājums tāds, Usiks, viņš ir kaut kas, nu, viņš fenomenāls. Ir, viņš ir fenomenāls, protams, bet vai Usika ir tāda gadījuma, kad viņš ir gan tur ritīgi labs, gan tur ritīgi labs, tādi ir bieži? Vai tas ir ļoti rāt? No cik no Ukrainas šobrīd ir 5 čaļi pasaulē, kas ir fenomenāli. Tas pats Lomačenko, Usiks, Gozģiks, Petro, tagad no tās visas masas tu vari atlasītos. Un plus ir jāskatās, kāda ir tā skola apakšā. Mēs jau runājam sarunā, ka Latvijā katrs deķīti velk savu pusi. Ja visi uzkāps uz deķīti un ies vienā virzienā, tad mums arī būs tāds džeki. Kamēr mēs, man zālē ir Veisbergs, Grossmans, un es viņus visu laiku sargāju, un es viņus visu laiku taupu, un es viņus visu laiku slavēju un tā tālāk. Viņi nav gatavi mežonīgai videi, un tikai mežonīgā vide, tas pats pieminētais Usiks, viņš tagad ir zināms. Viņš Latvijas tajā auditorijai palika zināms tajā brīdī, ka viņš ar Maira boksē un Maira vinnēja. Viņš mums palika zināms. Kurš gatavojās? Jā, kurš pa viņu zināja pirms tam? Kurš zina, cik viņam ir, vai tu zini, cik Usikam ir amatieru cīņas, vai tam pašam Lomačenko? Es zinu tikai to, ka viņš ir olimpiskais čempions, jā. Un tāpēc vienkārši gribēju arī saprast, cik dzīves par ir bijuši tādu gadījumu. Viņš vienkārši, viņam ir amatieros vairāk kā 300 cīņas, un tas nozīmē, ka viņš no 8-9 gadu vecuma neko citu dzīvē nav darījis, neko citu, un tāpēc viņam ir diezgan likumsakarīgi, ka viņam šie panākumi arī ir, tas pats Vasilijs Lomačenko. Viņš ir divkārtais olimpiskais čempions, un viņš uzreiz otrajā cīņā savā karjerā jau cīnījās pa jostām. Tas ir, tie ir tādi fenomeni baigie, bet atbildot stāvu jautājumu, vai tiešām labs olimpiskais boksers var kļūt pa labu profesionālu bokseru? Noteikti nē, jo tie stili ļoti, ļoti atšķiras, bet kas notiek tajā brīdī, kad uzvar olimpiskās spēles? Ar tev kā sportisti. Tev pa to naudu nemaksā? Tu esi izcīnījis augstāko olimpiskā boksā, ko vispār izdarīt. Augstāk nav kur. Es tev varu baigi kā treneris saskalot, ka vecais pēc 4 gadiem mēs vēlreiz to darīsim. Ja tu noķersi to manu motivāciju un pats jutīsies motivēts, atradīs paralēli kaut sponsors un darbu, tu var turpināt uz to iet, bet nav nekādas garantijas, ka tev pietiks motivācija, jo tie 4 gadi, tev ir atkal, jā, tu esi pieaudzis vīrietis, nu cik ilgi tu muļāsies bez naudas. Un tā tev saka, nāc uz profiem. Mēs jau pa pirmo, tā kā tu esi olimpiskais čempions, mums jau uzreiz ir tev, kā mēs tev varam pasniegt. Mums uzreiz ir reklāma milzīga. Tu esi olimpiskais čempions. Mēs uzreiz tev varam cīņu sarunāt. Un viņam sarunā cīņu un nekā neiet. Un tie promoteri un treneri domā, jo, haidī, kas tas ir? Jo nu kāda garantija, ka sprinters būs labs maratonists un otrādi. Un katram savu lietu, un ja viņš ir pieredz amatieru boksā tos punktus vākt,
profesionālā olimpiskā boksā vākt punktus, kustēties, tur, a, tur viņam tas viss nestrādā. Tur viņa cimdi atšķiras. Olimpiskā boksā tur roka savuk šādi dūrē. Olimpiskā profesionālā boksā šādi. Tas nozīmē, kā atšķiras sitiens. Tagad pamēģinies ir šitā un pamēģinies ir šitā. Baigā atšķirība uzreiz ir. Un pilnīgi savādāk dizainēti, viens sporta veids pilnīgi savādāk dizainēts divos dažādos veidos un nolūkos. Bet tu teici, no 8-9 gadiem uzsiks jau kaujās. Mm. Tad jautājums, cik gados tu kā treneris var pateikt, šitais džeks būs? Mm. Cik gados ir tas, kad pēc būtības, lai viņš būtu tiešām, nu, lai viņš būtu nākamais briedis, cik gados viņam vajadzētu sasniegt jau tādu nu, potenciālu? Es uzskatu, ka Latvijā viena no milzīgākajām problēmām ir pāragrā specializācija. Trīsgadīgi hokejisti. Tā ir Latvijas galvenā problēma. Tas noteikti. To mēs arī ar futbola skolu Ivonu. Jā, tas ir tā ir galvenā problēma. Ja tu viņam sākumā nedod spēlēties, priecāties un darboties, ja tu viņam sāc jau iestāstīt, ka mēs būsim U7 Latvijas izlases un tā tālāk, tā ir treneri. Nu jau es pat teiktu, ka tas ir trenerim kaut kāds smadziņu deficīts bišķīt jau. PSRS laika tāds paliekas seks bišķīt. Man atsūta 100 džeks. No 100 džekiem man jādabūt 15. Pārējā 85 var arī nomirt, bet galvenais, lai man ir 15. Tagad mēs cīnāmies un strādājam pa katru, lai katrs kaut ko sasniegt. Un, ja viņš uzsāks ar boksu nodarboties 10 gados, un viņš uzsāks ar to mētiecīgi nākt uz tiem treniņiem, viņam vispār patiks. Viņam vispār aizraus tas, tā divcīņa. Viņam patiks pacīnīties par kaut ko. Viņam patiks tas saprast, ka tām kājiņām nenormāli jāstrādā. Jo, kā jūs minēju, tev jābūt pareizā laikā, pareizā vietā. Tas pats futbolā. Nu, es tev dotu tev precīzi piespēli, ja tu viņu nemāk uzņemt, nu nav jēgas vairāk. Tu var sist vārtsargam virsū 100 reizes, bet tu viņam var sist arī pa labi pa kreisi un iesist tos vārts. Boksā tieši tas pats, tev jātrāp un tev jāizdara visu, lai viņš to netrāp. Ja tu viņam iesit, tev acit pretī, brain damage, viss ar to beidzās tavu karjeru. Vai es varu pateikt, ka šobrīd šitas 14-gadīgais puika būs nākamais Mairs Briedis? Es ticu, ka viņš būs dullāks kā Mairs Briedis. Es godu vārds ticu, ja šobrīd mēs strādājam ar viņu, ar skolotāju, ar ģimeni, ar draugiem, mēs tur esam tāds sastāvs ap viņu, ka maz neliekās. Arī jau cilvēki, kas ir, kam ir uzņēmumi, ir iensāts sponsori 14-gadīgi puiku. Bet viņam 16 gados var iemīlēties lienītē. Un tā lienīte var viņu galvu uztaisīt tādu uzpūteni, kad es tur izstiepšos vai saraušos, viņš mīlēs lienīti. Un viņi iespējams aizbrauks uz mēnesi ap divu. Un es neko nevarēšu izdarīt. Tā kā es, man ļoti patīk cerēt un ticēt. Viņš gan ir ļoti nobriedis puiku, un viņam jau ir pubertā 14 gados. Bet, nu, jā, es neko nevar solīt, bet es gribu ticēt, ka viņam ir ļoti spoža karjera priekšā. Tu saka, ka citi treneri sēž uz saviem audzēkņiem, bet boksā bieži notiek, ka mēģina pārvilināt audzēkņus. Nu, pirms futbolā tas ir, kādreiz tas bija noteikti ikdiena. Bet futbolā tu var pārvilināt, ja tu viko piedāvāt, ne? Tu jau nevari vienkārši vienkārši, nu, tur nāc spēlēt pie mums, mēs esam top komanda, tu esi labākais savā komandā. Tev jābūt top komandai, vai tev jābūt labām algām? Jā, nē, jauniešu līmenī. Es runāju par jauniešu līmeni. Jauniešu līmenī arī, nu, tas ir vienmēr bijis. Nu, ka... nu, kas jāsaprot, ar ko tu piesaistīsi jaunieti? Jaunieti dzīvo ģimenē pirmkārt. Tas viņš nozīmē, ka viņš mācās vietējā skolā, viņam ir draugi. Lai tu piesaistītu jaunieti, tev viņam ir jāsarunā skola, tev viņam jāsarunā, ar kur viņš dzīvos, tev jāsarunā viņam kontingents, kurā viņš uzturēsies. Kurš jaunieši 14 gados būs ienicēts, nāc trenējies tagad no Jūrmalas uz Saldu, jo tev te būs labāks sparinga partneri. Ar kur man čomi, ar kur man draugi, ar kur man brīvā laika pavadīšana, ar kur man kaut kas, tu viņu nepārvilinās. Tas nē, no argumentus tev vajadzēs 100 punktu, bet jā. Vispār tiek meklēti argumenti un tiek darīt tā pārvilināšana. Bet tik līdz es viņam izstāstu, nē, boksā, nē. Nē, nē, nē. Jā, vietēm. Nu, man no Liepājas viens puika atnāca no kluba, kur viņš darbojās, viņš atnāca uz Saldu, jo viņš vairāk kārt startēja mūsu sacensībās, redzēja to manu darbu ētiku un visu to pārējā. Viņš pateica, man vajag, jo es gribu kaut ko sasniegt, un es jūtu, ka dotajā brīdī ar doto treneru, es tos griezes nesasniegšu. Viņš grib būt to profesionālu bokseru, viņš to tagad iet. Mamašels, tevis pieminētais, viņam 60 kg svaru kategorijā, arī tāds diezgan liels perspektīvs, spēcīgi sīt, labi kustās, un viņš ir gatavs. Viņš ir no tiem sportiem, kurš ir gatavs izdarīt pilnīgi jebko, lai sasniegtu rezultātu. Ja tas tev prasīs ēst nedēļu tikai rīsus un gurķis un gulēt uz grīdus, viņš to darīs. Bet tevis pieminētais džeki, un viņi cīnās
kas tā savā kategorijā 60-70, ja? Kā kurš, jā. Viņi, pēc, kā, kur viņi skaitās, viņi tas vieglais svars vai, vai tur kā? Ir sadalīts. Olimpiskajā boksā vienkārši var kategorijas. Jā, vienkārši, jā. Un tad nāk Angļu. Bet profesionālajās boksā 60-70 kg ir vieglais svars, sanāk, jā? Nē, 66 ir Federveits, un tad ir Velters, un tad ir... Jā, vienkārši jātin vaļā šeit, es no galvas tev visu no neteikšu. Katrā... Kāpēc es to prasu? Nu, pasaulē vispieprasītākā ir šī smagsvars, tur tās naudas laikam apgrozās visvairāk. Nu, nē. vai tad... Nu kā, cik nopelni uzsiks par pēdējo cīņu, tu zini? Pēdējos nezināšu, bet viņš ir ar Fūriju vienā, vai ne? Fury. Kategorijā, jā. Bet tā kategorija ir vispelnošākā? Nē, pat ne tu. Kura tad ir pelnošākā? Floyds uztaisīja cīņu ar McGregor. Pa cīņu nopelnīja 300 miljonus. Nu, tas ir, jā, nu Floyds, tas, bija tas, ir, tāds, Floyds bet... tas ir, man liekas, vienīgais jā. Tāds izņēmums. Bet nav, tagad tajā svara kategorijā ir tā, ka galīgi mazās svara kategorijas, 49-52, es neesmu redzējis, ka tur būtu interesanti cilvēkiem visi. Visi cilvēkiem patīk apmēram tas, cik viņi ir paši, apmēram. Mm-hmm. Heavyweight vienmēr ir bijuši interesanti, tāpēc, ka kuram neinteresē, kurš ir krūtākais, lielākais un spēcīgākais pasaulē. Es sitienu daudz spēcīgākais. Jā, piedomājies, ieraugu milzīgu Britu, jeb Fury, ieraugu, kuram nāk Wilders pretī, kuri vicinās un ārdās un krīt un izslēdzās un pieceļās, tā kā Jēzus un iet tālāk. Un tas ir interesanti. Vienmēr interesēs tie lielākie, arī UFC skatoties smagsvari, bet To lielāko naudiņu apgroza tie cilvēki, kas nāk no tām konkrētajām valstīm, kuras mēs jau minējām. Lielbritānija, Amerika, Meksika un tā tālāk. Un otrs tas nāk, cik viņi labi sev var pārdot. Jo tikko tas pats Lomačenko zaudēja Lopezam. Un Lopez jauns puika, 23-24 gadi. Harizma, talents. Tu viņu katru reizi gribi skatīties. Tev interesē visu, ko viņš dara. Un ja tev interesē visu, ko viņš dara, tu esi gatavs par to maksāt. Un ja vēl 10, 20, 30 miljonu cilvēki ir gatavi samaksāt $50, lai pastīties uz viņu, tad viņš ir ļoti, ļoti turīgs cilvēks ļoti ātri. Nu, amerikāņi jaunie Jack šobrīd nenormāls honorārs pelna. Tas vispār nav salīdzināms to, kā bija kādreiz. Ja viņi kādreiz bija piekrīt pa 800-900 tūkstošiem aizdīt cīņas, ja tagad 8-9 miljonu, tas ir standartā, ko viņi visi prasa. Visādi Gervonta Davis un Devin Haney un tagad tas pats Garcia Ryans. 8-9 miljonu honorāri viņi prasa uzreiz, viņam ir 22-23 gadi. Tas pa vienu cīņu. Četreiz gadā viņi boksē, no tie 30-40 miljonu gadā. Tas, man liekas, ir daudz, daudz par daudz, un tas arī to sporta baigi pabojā, man liekas. Labi, paliekam bišķi malā trenēšanu. Pats arī es cīnījies. Mm-hmm. Pats arī es cīnījies. Es gribēju pajautāt, vai pašam ir vēl plānos boksēt? Plānos nav, es to nevaru izdarīt. Tāpēc, ka es nevaru nolikt sevi pāri tam, ko es esmu sasniedzis kā treneris, un es kādā brīdī sev nolikšu pāri tam. Tā struktūra ir šausmīgi vienkārša. Es varētu sākt gatavoties, bet tādā gadījumā es nevienu negatavošu. Jo šobrīd tas, ko es protu, tas, ko es varu izdarīt, es negribu paņemt pretinieku, kurš būs krietni vājāks par mani, un uz viņu fonu izstīties spēcīgāks. Es gribētu paņemt līdzvērtīgu pretinieku. Un tad man jāsaprot, ka līdzvērtīgs pretinieks trenējās divreiz dienā. Viņš nevada treniņus. Viņš nav tēvs, bērniem viņš nav vīrs, viņš nav, nedara vēl 10 lietas, ko es daru. Līdz ar to mēs neesam pat vienās kurpēs, un viņš sagatavosies labāk. Atbildība savukārt manā priekšā, viņš zaudēs kā sportists. Es zaudēšu kā treneris, nes cik audzēkņu acīs. Un ja es nolieku sagatavošanās posmu tagad 14-gadīgam puikam uz Eiropas čempionātu un pats gribu kaut kam sagatavoties, tad kāpēc? Dēļ pāris tūkstošiem eiro, ko es honorāru par to dabūšu. Un tas, ja es sevi tagad... Es pārstāju statēt tajā brīdī, kad Oskars sāka... Grossmanis sāka uzrādīt ļoti, ļoti labus rezultātus. Es sapratu, ka man jāsāk strādāt ar viņu, ka es treniņā nevaru skatīties, cik ātri es sītu, bet man svarīgi, cik ātri viņš sītu. Un tā visa enerģija, ko es no sevis noņēmu nost un pārnes uz viņu, tas uzreiz rezultējās un reizinājās ar 2, ar 3, ar 4. Un 7 gadu laikā es neesmu izlaidis vienu treniņu pats. Jo es trenējos pats katrā treniņā. Man nav treniņi, kuros es vienkārši štābu ļauju, un iegadījumā man nav kā trauma bijusi vai vēl kaut kādas tur citas situācijas dzīvē, tad es jau 7 gadus uzturu sev lieliskā fiziskā formā. Ļoti, ļoti labā. Es varu izdarīt to pašu, ko man puiši var izdarīt, un citreiz pat labāk, bet tas ir atkal viens no stūrakmiņiem, kāpēc mums ir rezultāti. Iedomājies, tev treners stāv malā, puši švilpē, vai kliedz, vai sāka, vai jādara tā. Tu saka kā? Viņš saka, jādara tā. Tu saka kā? Viņš saka, skaties. Pa!
Un tu domā, jo, haidī, točin jādara tā. Un no vizuālā piemēra viņi iegūst 10 reizes vairāk kā no tā, ko tu pasaki. Un ja tajā brīdī tev čalis saka, es esmu baigi labs treneri, tu pasiesies tur tā un tā. Es saku, davai, laukam cīmes. Un es sparingoju viņiem kopā, es braucu uz visām nometnēm kopā, es trenējos, minos, peldu, skrienu, visu daru pilnīgi viņiem kopā. Mans sports ir asnīs, es mīlu to, ko es daru, bet es jūtu, ka tajā brīdī, kas to pārtraukšu, man jābūt tādai zināšanu bāzei un kapacitātei un harizmai un pieredzei, kad viņiem ir jāsmeņās tikai no tā, ka es ienāku telpā. O, treneris ienāc, doj. Jo šobrīd man ar savu piemēru, vēl kamēr es gribu vilkt tādā līmenī sportot, ir jāvalk līdzi un tas arī tas. Es arī viņiem pat svāru met kopā ļoti bieži. Tu minēji par traumām. Tev ir bijuši tāds rītīgi traks traumas? Laikam nē. Man ir visādi skriemeļi izsisti 7-8 pirksti lausti un kaut kādi meniski varbūt bišķi tur ir iekaisuši. Un... Nē. Es nezinu, kas ir rītīgi traki. Tās noteikti trabas kājas lausts vai tur vēl kaut kas tam līdzīgs. Vai kāds nē, tā, ka tev ir nācies izlaist ilgu, ilgu laiku. Nē. Galvenokārt tie ir tādi visi ribu lūzumi. Divas ribas bija laustas kaut kādu laiciņu apkārt. Tādas. Bet tas jau boksā tāds vienkārši, tā kā futbolā potīt vai cels. Tas jau, to tur reķinies vienkārši. Teici audzēknim režīms mājas, treniņš, skola. Mm-hmm. Cik būtiski tu uzsvaru lietas uz skolu? Bez skolas tu var neboksēties. Tu var nenākt uz treniņu, ja tu nemācies vai nestrādā, vai tu pilni nepilnveidojies. Es saku, boks ir 50% pauris, 50% talents un darbs. Tur nebūs rezultāts. Stulbens nebūs labs boksers. Vispār stulbens nebūs labs sportists. Nevienā sporta veidā. Es vēl varētu padiskutēt par kaut kādu svarcelšanu vai diska mešanu vai lodas grūšanu. Kaut ko tādu. Tur var diezgan lielam zābakam iedot kaut ko aizmest vai aizgrūst. Bet tā, sportveids, kas pieprasa loģisko domāšanu, kritisko domāšanu, kas pieprasa, jo tu esi lielāka personība un intelektuālāks, jo tu labāks sportis būs. Es domāju, ka mēs visi esam satikuši cilvēks, tas pats ļoti labos futbolists, ļoti labos basketbolists, to viņiem runā un to liekas, ej, jā, forši, tu pirmkārt tevi kaut kas apakšā, tu esi personība, tu esi cilvēks, tev ir kaut kāda pieredze, tev ir intelekts, kaut kas, jo tu jau nesako tam, kā... Cik ilgi tu sakos tam, kā LeBrons James spēlē tikai? Vai Kobe Bryants? Super piemērs. Visiem jau interesē tā viņa domāšana, visiem interesē tā viņa personība, viņam interesē tas viņa ģimenes modelis, tas viņa veids, kā viņš vispār lietas kārto, kā viņš organizē, kā viņš šo pasniedz. Ja viņš būtu tikai labs basketbols, bet pilnīgs tupens ārpus korta vai laukuma. Nevienam viņš neinteresē, viņš neseņem ne trešo daļu no tās naudas, ko viņš saņem. Nu, mūsdienās pie mūsu informācijas apjoma, nu tā kā apmaiņas noteikts, nepieciešams, jā. Tu labo, ja kļūdos, arī strādā Brocēnu vidusskolā. Kas? Vidusskolā nē, es strādāju Brocēnu jaunatnes sporta skolā pa fiziskās sagatavības treniņu. Ā, tad jā, vienkārši mana informācija bija, ka vidusskolā. Strādāju divus gadus. Jā, tu strādāji, tā ir veca informācija, bet jebkurā gadījumā, kā bija tajā laikā, kad tu strādāji par skolotāju, kā tev bija pārslēgties no skolniekiem? Uz atpakaļ uz treniņiem un otrādāk. No treniņiem. Nē, tas ir viens tu gatavo skaistas masīvu koka mēbeles, kuras maksā ļoti dārgu naudu, un tad to labo bērndarzam krēslus. Sports to novadīt, es uzskatu, ka var gan rīzību kurš cilvēks, kurš pietiekam skaļi māk pateikt aiziet vai lec, un tas nav nekas sarežģīts, bet tur atā sistēma ir šausmīga. Es strādāju ar jūsu, ar kluba futbolistu Niku Ozolu kopā, mums jau tā psiholoģija baigi saskana, mēs bijām ļoti prasīgi un darbojāmies un viss tas 3 gadus īstenībā skolās nostrādāja, bet sistēma jau ir izveidota tā, ka tu tur nekādas baigos lielās lietas neizdarīsi, tu neko baigi neizmainīsi. Tu aizies skolā, tiem, kas grib ar tevi sportot, tie sporta atnāk, tie, kas negrib, tiem ir attaisnojumi, viņi vispār neatnāk, tad tu viņiem kaut kādas konkrētas lietas piedāvā vai gribi iemācīt, kaut kādu daļu to pavelks, kaut kādu daļu padara kaut ko citu. Tās ir 40 minūtes, no kurām liela daļa 5 nokavē un 5 ātrāk aiziet, jo jāiet dušā. Jo es sakārtot starpbrīžu tik aplam, ka tu pat nevar normāli nomazgāties vai kas. Tas nozīmē, tev liek 30 minūtes. No 30 minūtēm tu viņš jāiesildi un jāatsildi, kas kopā būs apmēram 10 minūtes. Tev 20 minūtēs no konkrētas sporta veida, no konkrētas vivaltētikas vai kaut kādiem elementiem kaut kas jāiedod. Nu tā ir tāda, tas izvārīs šitādu katla zupu, es aizēju uz skolu ar savām zināšanām, es gribu kaut ko dot, un tad tev tas katls ir, un izrādās, ka tu var tikai no virsmasītes nosmelt un bišķīt pabērt tiem, kas grib. Vispār to, ko tu tur esi aiznesis vai aizvilcis viņiem. Un ja viņi vēl negrib, tad motivācija skolā strādājot pazūd nenormāli ātri. Protams, ir atkarīgs no skolas, protams, atkarīgs no skolēniem, no vecākiem, no direktora un tā tālāk, bet strādāt skolā, es abrīnoju visu sporta skolotājus, viņi ir baigiem malači. Man ir ļoti žēl par tiem, kas aiziet attais kabinetu durš, paripina bumbiņu.
Davai čaļi šodien futen, vai meitenes šodien uz soli atspiežās, vai taisa pietupienas un trenē dibens. Un es ļoti daudz tādu sporta skolotājus esmu redzējis, un es viņus nevaru vainot, viņi sistēmas upuri, bet ja es būtu izglītības zinātnes ministrijā iekšā, tas būtu pirmais, pie kā es ķertos. Ja mēs gribam veselīgu nāciju un sportiskos rezultātus, mums ir tur jāsāk, jo tas tur ir katastrofa. Plus vēl zinot šitās skolas 20-30, kur sports būs priekšmets, kurš nebūs jāvērtē, un viņš ies kopā ar mākslu un mūziku, to, ka tas sports stundā varēs sist gaisā balons dziedāt pa maz zaļu vardīt, un nu, ja tas ir tas, uz ko mēs ejam, tad viss cieņi. Bet, nu, ne tavā, tā kā... Klubā noteikti nē. Jā, pameklēt vispār informāciju par tevi, nu, ļoti, ļoti, ļoti daudz labas vārdas par tevi var lasīt. Tu, nu, to, ko cilvēki raksta, kad tu esi... Nevis tikai tavu bokseru, bet arī tie saucamie vingrotāji, nu, kas, ko mēs iepriekš jau runājām. Viņi raksta un stāsta to, ka nu, tu esi caur sportu mainījis dzīves. Ko tev tas vispār nozīmē pašam? Ir ļoti jauki, ka kāds kaut ko saka labi par tevi. Ir tikpat svarīgi, ko tu pats par sevi domā. Un šie labie vārdi noteikti motivē, bet tas nav tas, kādēļ es strādāju. Man tā vīzija un tas mērķis ir tiešām parādīt, ka pareizi darot var ļoti daudz izdarīt. Ļoti, ļoti daudz izdarīt. Un tie cilvēki noteikti motivē. Un ja čals ir, lai aiziet tāda ritīga atklāta intervija, ja čals ir izdomājis, ka viņam ir jābeidz 17 gados savu dzīvi, ka viņš vairs nesaredz nekādu motivāciju vispār to darīt, dzīvot, būt vēl šeit uz šīs pasaules, un ka viņš jau par to ir iedomājis neskaitāms reizes, un viņš beidzot ir sagatavojies to darīt, viņš ir sagatavojies un sakārtojis visus apstākļus, lai tas varētu notikt, bet īsu mirkli, ja pietiekam ilgu mirkli pirms tā te uzraksta treneri, es grasos darīt to un to, es tikai gribēju pateikt, un tu vari paspēt to novērst, un pēc kādu laiku ar to puisi strādājot un ar to runājot, un tu redzi, ka viņā atgriež tā liesmiņa, tā dzirkstelīte, un viņš caur to ar caur tām asarām nākot un sito to pašu maisu vai nākot treniņiem atrod sev dzīvē un aiziet uz priekšu un aiziet tālāk un saprot, ka tas būtu viens no stulbākajām lietām, ko viņš jebkad būtu izdarījis, tad ir baigā motivācija. Un ja Džeka atnāk un nekautrējās izraudāties un pastāstīt, ka viņiem ir ļoti pietrūkst tā tēva loma un ļoti pietrūkst tas režīms, viņiem pietrūkst tā disciplīna, viņiem pietrūkst tā struktūra, viņiem pietrūkst attīstība, viņiem pietrūkst visu laiku savu pārbaudīt, konkrēti visu laiku testēt, kas vīrietim šausmīgi svarīgi ir visu laiku savu pārbaudīt. Jo ko tu vari, ko tu nevar, ko tu vari mājās, kāds tu var būt pret sievu, kāds tu var būt pret bērniem, kāds tu var būt kā treneris, kāds tu var būt kā draugs, kāds tu var būt kā tev visu laiku savu jātestē ir. Visu laiku jātestē, un tev visu laiku jāuzliek kaut kādas jaunas lietiņas, ko tu gribi sasniegt. Jo tajā brīdī, kad tu apstājies, un tu zini, kas notiek dabā ar lietām, kas apstājās. Antilopu mūku no lauvas viņi apstājās. Viņi vakariņas. Un ja tu apstājies, nu, tad tu noteikti rēķinies ar kaut kādām zināmām sakām. Arī treneriem es uzskatu, ka katram trenerim sākotnējā motivācijā jābūt kļūt pa izlases treneri. Un es to vēl neesmu sasniedzis. Es vēl nevadu U16, U18 vai U21 vai U23 izlases Latvijas. Tā ka es sākšu vadīt kādu izlases, tā ka man būs 3-4 profesionāli bokseri, kas tiešām augstā līmenī startē un jau grib pa kādām jostām. Tad es varēšu uz šiem vārdiem vairāk atsaukties, bet šobrīd tā man ir kā tāda motivācija. Es ļoti priecājos, ka cilvēki novērtē man darbu, bet es ar to nepabarojos noteikti. Tas mēķītis, kur es esmu nospraudis, ir krietni augstāks, un katru dienu es esmu gatavs iet un darīt tās lietas, lai šos vārdus pirmā kārtām attaisnot, un lai otrām kārtām, kā es tev minēju, 50-50, es attaisnot sev, kad jā, nu var, un tu tikai pienāc un pasaka, ka nevar. Tas man tā motivēs. Man drīzāk motivēt vēl vairāk kaut kāds pateikt, ka kaut ko nevar izdarīt. Dod šurp, nevar, es tev parādīšu, ka var. Bet tu teici par izlases treneri, tas sanāk, tas arī ir kaut kas tas, ko tu gribētu darīt, ja? Vai es gribu Latvijas izlases vadīt?
Nē, vai es gribētu kādu citus valsts izlases vadīt tikai tāpēc, ka citās valstīs boks ir krietni sakārtotāks? Jā. Es ļoti daudz kas ir jāizdara? Es šobrīd ļoti daudz lasu par to, kad, kā strādā Lielbritānijā boks izlases. Cik prestiži ir treneris Lielbritānijā, boks izlases treneris. Cik prestiži skaitās, ja tu vari trenēt kādu no izlasēm. Cik daudz es tev dod, kā tas tev bagātina, kādas tev iespējas tas pavēr. Šobrīd Latvijas izlasē, ja es būtu treneris, man es vienkārši būtu Latvijas izlasē treneris. Sicamāk, man būtu jāparvāc uz Rīgu, jātrenē vietējā kaut džeki, no Latvijas klubiem jāuztais kaut kāds pariņi, tas nebūtu baigi sarežģīti. Un tas man CV būtu noteikti labs ieraksts, bet šogad mēs uz Latvijas, uz pasaules un Eiropas čempionātiem aizdām labus džekus, bet es būtu izvēlējies mazliet citas. Jo es vispār to procesu redzu pilnīgi savādāk. Es ņemtu uz tik lielām atbildīgām sacensībām to džeks, kas sev ļoti, ļoti pierādīšu, kas nevis vienkārši ir talentīgi un kur ir cerības, ka viņš varētu paspīdēt. Jo tās baigi reti tā notiek, kad kāds kaut ko baigi paspīd un kas sakārtos iespējas. Jo visi jau brauc uz tādu līmeņu sacensībām ar labākajiem sastāvjiem un tā tālāk. Es redzu to boksu virtuvi pilnīgi savādāk, līdz ar to, man kļūt par šo izlases treneru būtu milzīgi atbildīgi un milzīgs pienākums mainīt vispār to sistēmu. Parādīt, kā izlasē jāstrenējas, kad izlasē katram čalim pa vienu otru jāzina pilnīgi viss ir. Cīkos man čoms cēlās, es gribu redzēt viņu treniņu dienas grāmatu, man jāzina, ko viņš ēd. Nu, nevar būt variants, ka aizbraucam uz starptautisku turnīru. Čalis Latvijas izlases tērpā iznāk no veikala, viņam ir divas pīnītes un mamba tās kožlentas lielās. Un viņš startē uz 16 izlasē. Nu, manie džeki iet, viņiem ir līdzi sasvērtē, viņi ir līdzi pagatavojuši iepriekš putru, šokolādu, riekstu, līdzā viņi gatavojas, viņi guļ. Atpūš, masējas, rullējas, klausās mūziku, gatavojas. Es ļoti profesionāli gribu strādāt, un nav viegli strādāt profesionāli, ja tev ielikt kaut kādā izlasē, un tur tiem džekiem tā attieksme, kā no kuram, kur no kuram, vienam tur fāters ir iedevs naudiņu, lai viņš būtu izlasē, vienam tur viens ir vienkārši tur. Tas būtu diezgan... Es to gribu noteikti Latvijā arī izdarīt, kādu izlasu pavadīt, kādu laiku saprast. Es ļoti priecāšos, ja tās visas ekspektācijas, kuras es uzlicis, neattaisnosies. Ka tie džeki točni būs tur kā ģimene, ka mēs tur mauksim, kopā trenēsimies, brauksim, startēsim. Bet man pagaidām ir tāda aizdoma, kad man jau ir Latvijas izlases saldu. Saldus izlases vai sauksim viņu kā gribam, ka man jau ir džeki labākie, kuriem... Pagājušajā gadā mēs Latvijas čempionātos dabījām 8 zeltus un 2 sudrabus. Mēs bijām otrā lielākā pašvaldība valstī, kur izcīnīja tik daudz augstu kalumu medaļas. Aiz Rīgas uzreiz. Tā kā, tad es jau domāju, ka es jau sevis. Tajā ziņā parādīs. Bet tas man noteikti iedod zināmu atbildību un kaut kāds instruments mainīt to vidi bišķīt. Jo šobrīd es varu aizbraukt un papriecāties pa viņiem. Mēs viņus varam izbuksēt vai pārliecināties, ka viņi ir labāk ar kaut ko. Un nav jau visi priešrocības, kuras tu saņem kā Latvijas izlases sportists. Tu esi Latvijas izlasē. Tu drīkst trenēties tagad pandēmijā iekšā zālē. Man 10 džeki drīkst trenēties plus 2%, 12 čaļi man drīkst trenēties tagad zālē iekšā. Un tā ir priešrocība pāries kiem pa stadionam, Bet ja kāds tev mēnesī kaut ko bišķīt pamaksāt, kaut gan saldus novada pašvaldību, tādā ziņā baigi atbalsts. Mums ir katram tam U19, kas startēja, viņiem ir 100 eiro mēnesī tā stipendija. Un tas tādiem džekiem tajā vecumā ir baigais atsvars. Nu, mums bija arī viesos Elga un runājām, tā sistēma vispār ir tikai saldu. Mm. Tā kā, jā, saldus novads noteikti tajā ziņā ir priekšā. Priekšā citiem, bet kas tev, ja tu tomēr izdomā, ka tu gribi būt izlases treneris, kas tev ir jāizdara? Ir kaut kādi kritēriji? Jā, no kārto AIBA certifikāts, bišķi jāpacēj zvaigznes, jo treneriem tur vērtē pēc zvaigznēm, mani B kategorijas tikko resertifikāciju uztaisīja, man tur tas B kategorija atļauja, bakalaurs atļauja to darīt, lai pieaugušu izlases vadītu, man liekas, ka ir jābūt maģistrantūrai pabeigtai, maģistrgrādam. Vienalga kurā? Pieaugušu izlases. Nē, bet tā kur maģistra? Ah, nē, tas, sportu, ar sportu saistītā. Mm-hmm. Tu jau nevar būt arhitekts, jā, maģistrā vai. Bet tur tev ir jāiet vienkārši uz augstā speciālā. Sporta zināt, man liekas, tā arī viņš tur saucās. Un tas ir, lai pieaugušu izlases vadīt, bet es ļoti patīk strādāt ar jauniešiem. Pieaudzis cilvēks jau ir kaut kāds gala produkts kaut kam. Ja to pieaugušo cilvēku no 0 līdz 100 es izveidojis tu, tad tu var vadīt savu pieaugušu izlasi. Ja tev, piemēram, atnāk 10 džeki, katrs no savu background, katrs ar saviem treneriem, visu to pārā, ko tu pieaugušā čalī vairs izmainīsi? Tu viņus var vadīt, ja viņiem ir kaut kāds konkrēts mērķis, vai, piemēram, paskatoties tajā pašā YouTube vai dokumentālās filmas, Ukrainas izlases treniņu nometnē, Krievijas izlases treniņu nometnē. Skaties un priecājies. Latvijas izlases treniņu nometnē neesi redzējis tādu video nekur, nekad.
Viens nekad nav neko dalījies, viņi kaut kur aizbrauc, kaut kur tā, nu viss tā tāds tād. Jā, tur jābūt baigam fundamentam apakšā, kas ir tie pieaugušie, kāda ir tā motivācija, kas viņus sponsorē. Un tie jau redz, kā mūsu individuālais sporta veidi cīnās visi. Visi cīnās. Visi dukuri un bobslīsti un Mairis, kā cīnījās ar Astar Gujos, kā cīnās par finansējumu. Viņi visi to vien dar, kā ir, vai viņi ir gatavi savu sporta veidu darīt uz 100. Katru visu laiku. Bet viņiem visu laiku ir jācīnās par to, lai viņiem viss būtu ok. Mairis tagad vairs necīnās. Tagad viņam ir. Bet pirms tam viņš ar lasīja cīņas, brauc uz Vācijām, sita kaut kādas vilki, jeb kādas šorts, jeb kādas sponsors, ja nav, kas tur aizmugurē rakstīts. Kaut vai tā vieta bija azartspēļa iestāde vai alkohola tirdzniecības uzņēmums. Viss ja nav, visi vilki. Tāpēc, ka jeb kas dod naudu, ir labs par tevim. Nu. Un tas jau parāda to līmeni valstī bišķi. Kas varētu sportu sponsorēt? Latvijas valsts mēži. Liela uzņēmuma kaut kāda, kas dod atpakaļ to, ko viņi to saražo. Bet nu ne jau vietējais alkohola vai azartspēļa uzņēmums sponsorē tev. Viņam jau vajag tikai reklāmu uz tavu krekliņu. Viņam tas, kā tev tur tie rezultāti, viņam nesils neaugst no tā. Tas arī ļoti daudz ko parāda par, ļoti daudz ko parāda par vispār sporta līmeni valstī. No, ejam prom no tā. Ko es gribēju vēl pajautāt, atgriežoties pie skriešanas. To, nu, tu teici, ka esat liels skrējēji. Un 15. gadā, tas sanāk arī tajā gadā, kad jūs dibinējāt klubu. Mm-hmm. Jums bija tas skrējiens Latvijas Patriots. Mm-hmm. Kāpēc neturpinājāt? Labs jautājums. Es uzskatu, ka tie vien, mums bija Latvijas Patriots, mums bija nogāzes pavēlnieks, mums bija dažādi tādu to brīdi uz emocijām, uz entuziasmu balstīti pasākumu, kuriem proporcionāli pret to, kādā līmenī tajā brīdī es biju attīstījis boksu, man bija laika un enerģija ieguldīties tādos pasākumos. Ja es tagad gatavoju Eiropas čempionātam, es tagad gatavoju profesionālām cīņām, es gatavoju tur atlases sparingiem un tā tālāk, tas apēd tik daudz laika, ka man tagad saorganizēt tautai iziet paskriet no Kalpaka laukuma pa pilsētu līdz Kalpaka laukumam. Goda vārds nav ne vēlma, ne enerģija, nes te saredzu jēgu. Tas būtu, tu ikdienā eji un dresē lauvas, ķemē, viņas tur darbojies baro, un tad tev palūdz pie kaķēniem patversmē, tur viņam smiltas samainīt. Nu, tu īsti, tā kā, ja tu sāc kaut kādu lielu lietu darīt, un tu esi to lielo mēķi nospraudz, tad tas viss bija jauki. Noteikti, kad man to vajadzēja paturpināt vēl gadu divus darīt, bet tam visam jau pēc tam paliekošas sekas īsti nav. Tauta pakustējās. Tas ir tas, kā es uz visiem tiem fitnesiem skatos un visu to pārējo. Tauta pakustējās. Tas, protams, ir jauk, bet ja tu vari darīt tai pašā laikā, tas pats salds geto fight, ko mēs uztaisījām divus gadus pēc kārtas. Startautiska līmeņa pasākums saldu ar Lietuvas, Igaunijas, Latvijas čempioniem. Super pasākums. Cilvēki skatās. Tādus es esmu gatavs organizēt 4-5 gadā, ja vajadzīgs. Un tur ir milzīgs risks, milzīga organizatoriskā daļa un tā tālāk. Ļoti daudz sarežģītas lietas. Ja Latvijas Patrioti mēs varam uzorganizēt arī šo svētdienu. Salasamies, noklausamies himnu un bizojam. Lasi vispār, ja tu sāki stāst, jā, to, ka tev ir atbildīgas lietas jādara, jāsagatavo sportisti un laiks tev ir, cik viņš ir. Vispār lasīt to, ka tev sāks treniņi agri no rīta. Tas visdrīzāk ir 7, 8, cikos tev viņi ir. 8 jau visi iet mājās. Jā, 6 tev vēl labāk, jā. Tev agri sāks treniņi un visdrīzāk vakarā arī beidzas vēl treniņi. Es strādāju no rīta un vakarā, jā. Jā, brīvdienās, tad tu saki, tu skrien stirnu buks, tas ir brīvdienās. Kā tev, kad laiks paliek, kā teicis sievai kaut vai? Visu. Privātajā dzīvē, kā tas ir? Tas ir tas, ko es šobrīd taisu absolūtu reformu tajā visā. Jo noteikti, kad sieva un ģimene ciet no tā, cik es entuziastiski darbojos. Un, tas arī sasauksies ar tiem labiem vārdiem, ko tu teici, kad es saņēmu šos labos vārdus, tie man dzinu uz priekšu, bet es brīžiem varbūt nesadzirdēju, ka es esmu pamaz mājās, vai es biju pamaz kaut kur man vajadzēja, un pamaz uzmanība vai pamaz ieklausīšanās un tās visas pārējās lietas. Es biju pa maz, un es gribu būt vismaz vienlīdz daudz, ja ne vairāk ģimenē, jo es visu varu tā spēkā, kas man dar stipri. Ja? Man dar stipri man ģimene un man audzēkņi. Un es viņu labā varu izdarīt visu.
Un es kaut kur varbūt ar pasākumiem, kā Latvijas patriots un vēl kaut kādām lietām, skriešanas seriāliem, bišķi nomaldījies. Un katra cilvēka pienākums atbildība ir atgriezties pie tā, kas ir pareizi, kas ir vajadzīgs, un ieguldīt enerģiju tur, ko viņa jāiegulda. Mēs varam mētāties riņķī pa visu rienu. Bet ja tu dabūni to augsto dušu reizēm un spēj savākties, samobilizēties un saprast, salikt tās prioritātes, tad viss ir kārtībā. Tad tev neviens par to vairs nevainos. Un šobrīd pateicoties pandēmijai, ģimene man ir sakārtojusies un atgriezusies numur viens pozīcijā. Viņa vienmēr ir bijusi numur viens pozīcijā, bet tas laiks, kā es tērēju ārpus uz tas pats īrijas nometni, īrijas turnīrs, katru nedēļas nogalu gandrīz sacensības, kur varējām, tur braucām kopā. Bet sievietēm boksa neinteresē tik daudz kā vīriešiem. Un arī bērnam darīt boksa sacensībās nav un mums tik daudz ko. Mums tā vidi nav tā sakārtot, ka viņiem tur būtu baigi interesanti. Un arī redzēt trīsgadniekam, divgadniekam, kad visu laiku kāds viens otru daudz treneri pārkliegušies ar vēnām uz kakliem, turies, sit, cīnies un vēl kāds atbalstītājs nosit viņu. Vai mums tā Latvijā tā vispār skatītāja kultūra arī vēl tur izglītojami ļoti daudz ir. Un tā nav noteikti vidi, kur bērnam baigi daudz uzturēties. Un uz tādiem ļoti sakarīgiem kulturāliem turnīriem es laiku ņēmu līdzā un mans bija ļoti svarīgi, bet tā, es tagad ļoti mēģinu sadalīt to uzmanību starp darbu. Un tagad jau arī es esmu ierobežots strādā, salīdzinot. Cik es varu, tik es daru šobrīd, bet tik līdz kaut kāda zaļā gaisa palaidīsies, bet es darīšu vairāk, bet es noteikti sakārtošu vienmēr tagad prioritāri secībā. Cik tev vispār tajā, nu, šobrīd tajā laika trūkumā, cik tev vispār ir sanāca sakot līdz citam sportam, ja mēs tieši runājam par saldus sportu? Zini kā, es pasakoju kādu laiku līdz basketbolam, man basketbols nenormāli nepatīk. Nu, nevis nepatīk kā sporta veids, bet vienkārši neuzrunā. Nekad nav uzrunājis, es mācījos basketbola klasē, man bija ļoti grūti vispār to basketbolu nolasīt. Vai paskatos, patīk, ka vietēji ņemās, patīk fanu kluba darbība, patīk, kad vietēji, kad man liekas, ka katrā pilsētā vajadzētu futbola klubu, basketbola klubu, floorbola klubu, boksa klubu, hokeja klubu, ja ir hale, katrā vajadzētu. Un tad, lai pa visu Latviju mēs tur cīnamies, ņemamies un tad ceļam uz augsto līmeni. Tas ir notīzīme jābūt. Tas, kā Leivons šobrīd ir ienācis un tas, ko Mārs dara un tas, kā es redzu, kad futbols kārtojās, man ir milzīgs prieks, jo tur var redzēt, ka apakšā ir kaut kāds fundaments, tur apakšā ir kaut kāds organizatoriskā daļa, tur ir smadzenes apakšā, tur ir kaut kāda sistēma apakšā. Tas nenotiek, ka ļoti bēdīgi ir skatīties, ka tas tiek celts uz entuziasmu tikai. Kad Džeki izdomā, jā, tagad mēs darīsim to un to, Džekiem pārēt entuziasmus, viss tā kā tādā. Tā ļoti daudz sporta biedrības ceļās un grimst, kad, bet nu ir tāda sajūta, ka tas futbols ir uz palikšanu. Arī Māris ir man uzrunājis, kad laiciņi apkārt, mēs jau runājuši tur par fizisko sagatavotību un tādām lietām. Nu, jā, es jūtu, kad ir vērts, jo futbols saldo man asociējas ar Vilni, kā futbola treneri, un Džekiem, kas pie viņa spēlē, un kaut kādu kārtību disciplīnu, bet es pirms tam, tāda lieta, es pirms tam esmu saticis, un pie manis ir trenējušies ļoti daudz futbolistu, tas pats kā Arlis Slūtiņš, un Grosmans nāk no futbola, un kuri atnākot uz boksa treniņu, bija ar attīstītām kājām, ļoti laba reakcija, ātruma, domāšana, bet viņi nevarēja vienreiz pilgties. Un ja katrs sporta veids sāks domāt par vispārējo fizisko sagatavotību, un tad par speciālo fizisko sagatavotību, un tad par tehnikām, taktikām un tā tālāk, mums būs baigi kolosālai sportisti, un es uzskatu, ka tajā pašā sporta veidā tas līmenis celsies ļoti ātri, un nu, nevar būt tā, ka sportists var kaut ko vienu un nevar kaut ko pilnīgi citu. Daudzpusīgi attīstīts personības, fiziski daudzpusīgi attīstīts sportists var uzrādīt ļoti augstu līmeņa rezultātus, manuprāt. Nu, nobeigumā, kādi ir tavi plāni un kādi ir saldus boksa kluba plāni? Nu, neskatīsimies tālā nākotnē. Mani plāni personīgie? Jā. Es labprāt kļūtu par tēti vēl kādiem diviem, trijiem bērniem. Tas ir mans. Es noteikti gribētu vairāk ceļot, ieraudzīt dažādas kultūras un paplašināt savu redzesloku un palikt vēl nobriedušāks, viedāks un
un daudz interesantāks kā cilvēks. Jo ikdienā atrodoties tikai boksa vidē, tu baigi interesants nepaliec. Tu domā, kā izsist aknu, tu domā, kā smuki piezemēt apirkat huku un kā ļoti, ļoti skaisti un tehniski nobeigt cīņu. Arī aizbraucot skatījiem turnīriem vai nometnēm, tu jau no tā daudz ko neiegūsti. Tu guli viesnīcā, tu izvēj ārā, noboksē, paskrien un neapakaļ. Nav daudz brīvā laika, kur to var pavadīt. Es noteikti gribētu paceļot un veltīt daudz vairāk laika ģimenei. Tas būtu mans personīgais boksa kluba mērķi. 2025. Gadā, ja nekas tur neaizies pa pieskari, man liekas, ka es nezinu, kā tagad sanāk, 21. Notiek olimpiādu vasaras, tad 24. Nē, vai 4. vai 5. Pēc tam atgriezīsies iepriekšējā. Tas pats cikls, tad 4. Gads. Es domāju, ka 4. Gadā varētu pamēģināt uz trajaliem ar Tomu Limbēru. Mums šobrīd vienošanās, ka mēs varētu mēģināt tikt uz olimpiskajām. Profesionālajie sportisti noteikti skaitā līdz 5, jo vairāk es man kapacitāti to nevarētu pavilkt. Es redzu, ka es vairāk nevarētu. Tad ir jāņem klubam kaut vēl treners. Telpās noteikti, kad būs jātaisa kaut kāds vēl uzlabojums, kosmētiskais remonts, es jau tev minēju par kaut kādiem retinātās skābekļu kamerām, kriosaunām un tādas lietas. Es domāju, ka to var izdarīt, savu projektu palīdzību viennozīmīgi. Amatieru boksā, jo bolimiskajā boksā jau tad īsti vairāk tādi, tie atkal būs turnīri, tie atkal būs Latvijas čempionāti, Eiropas čempionāti, tie būs jaunatnes un pieaugušu olimpiādes. Tur tādas baigās ambīcijas un baigos mērķis īsti uzbūvēt nevar. Es varu nosaukt to, kur augstāk līmeņu turnīri, A līmeņu turnīri, tās pašas, tāpat Lielbritānija noteikti nometnes. Vai es kā treneris vēlas kļūt par izlases treneri, to mēs izrunājam. Noteikti, ka gribu pamēģināt savus spēkus tur, un es domāju, ka man ir baigi labi izdotos. Un tā kārtīgi piezemēties un uztaisīt to saldu kā Kurzemes cīņas sportveidu centru. Ja mums ir blakus judo zāle, kurā var trenēties arī MMA, un mums ir tur arī Brazīļa jiu-jitsu, tur var notikt, un mums boksa zālē, kickboksa boksa, un visi tie divciņas sporta veidi var notikt ļoti augstā līmenī, tad es gribētu, lai šogad vasarā jau ir tāda diezgan grandiosa plāna, pa kuriem es tā īsti baigi izplūst negribu, bet man jau mērķi šogad jau savākt uztaisīt no top bokseriem, top kickbokseriem Latvijā nometni saldu, varbūt pat divas, kurās tad parādīt, kad mums ir sporta viesnīca. Mums ir kolosāla infrastruktūra, divi stadioni, parki, ūdens, bāzes, izmantot pilnīgi visu, sazināties ar visām sporta biedrībām, to pašu Elgu iesaistīt. Atbrauc uz saldu, man patik, es dodu vaļā, mēs varu vakaros garšīgi paēst, izstaigāt pilsētu, atpūsties, un es katru gadu turpmāk gribu braukt un uz saldu divreiz gadā taisīt nometnes, un tur ir labi džeki, tur ir divi ringi, tur ir jau jāatnāk ciemos arī būs pie mums tad. Tur vajag bišķi sasmažot boksa zāli, pasmažot boksa cīmes, tur to dzelzi, kas no asinīm ir palicis bišķīt šur tur, un tad tu sapratīsi, ka tā vīda ir ļoti motivējoša, un ļoti disciplinējoša, ļoti audzinoša, un mēķi kā vienmēr tikai augstākie. Nu ko, Ants, tev var noteikt, es novēlu pilnīgi visu to, ko tu tikko teici, to es arī to novēlu, bet īpaši, lai privātajā dzīvē viss izdodas, jo gal galā jau mīlestība tomēr ir pārīsam, vai ne? Nu, ko es nezinu, man šķiet, ka mēs esam rekordu pārspējuši, ne? Ir, ne? Sorry, es garākā saru, ne, patiešām nav nekāda atvainošanās, atvaino man, kad es tev tik ilgi aizturēju. Bija patīkami, paldies. Šodien patiešām bija prieks ar tevi parunāt, un es ceru, ka mūsu ceļi vēl krustosies, un tiešām tev visu novēlu to labāko. Nu, ko, skatītāji, nu, paldies, ka bijāt kopā ar mums šajā pirmdienas vakarā. Paldies vēlreiz tev, Ants, ka atnāci. Es sūtu sveicienus Lanai un Arnoldam. Sveicienu no visu Līvona ģimenes. Ar jums skatītāji, nu, vēlreiz atgādinu, būsim pateicīgi, uzspēdīs īkšķi augšu zem šī video. Ja abonēs šo kanālu, uzspēdīs to mazo zvaniņu blakus abonēt pogai, tas jums neko nemaksās, bet tas palīdzēs mums radīt nākamo saturu. Tā kā tā, nu paldies vēlreiz, un tad jau tiekamies nākamajā reizē. Ar jums bija kopā Edgars Andersons, un lai tev izdevies vakars. Nā tā.